vakara visiem basketbola draugiem. LTV 7 uzsāk translāciju no Olimpiskā centra, kur TTT Rīga centīsies izcīnīt 7. Baltijas līgas titulu. Šoreiz finālā jātiekās pret Kauņas aizstars LSMU. Vakardien izdevās TTT aizvīt vienu no pārliecinošākajām sezonas spēlēm ar 69 punktu pārsvaru. Uzvarot Liepājas komandu, tikmēr Kauņas komanda sīvā cīņā 55 minūtēs nācās mocīties ar Viļņas komandu par iekļūšanu finālā. Šoreiz abas komandas tiekas pēc sezonas regulārā turnīra, un tajā nereiz Kauņas komandai neizdevās uzvarēt TTT. TTT regulārajā sezonā izcīnīja 14 uzvaras visās 14 regulārās sezonas spēlēs un ir galvenā favorīte par fināla uzvaru šeit arī šokar Olimpiskā sportcentrā. Par to, kā spēle ritēs, mums palīdzēs orientēties Latvijas sieviešu valstsvienības galvenais treneris Mārtiņš Gulbis un visi valstsvienības spēlētāji Liana Jansone. Vārds komentē. Labs vakars visiem līdzjutējiem un visiem klausītājiem, kas šovakar šādā skaistā dienā pavadīs laiku pie televīzijas ekrāniem un skatīsies interesants sieviešu basketbolu, kur daudz notikumi ļoti īsā laika posmā var notikt. Un šovakar, kā jau minēju, ar jums kopā būs šeis Mārtiņš Gulbis un man kolēģi Liene Jansone. Jā, labvakar, basketbola draugi. Ir pirmais marts, svētdienas vakars, piekrītu Raimondam, piekrītu Mārtiņam. Pavadīsim kopā jauku šo vakaru ar sieviešu basketbola Duglas Baltijas līgas finālu. Spēles līdz šim sīkāk mēs pastāstīsim tiešaidz laikā, kā abas komandas nokļuva līdz lielajam finālam. Tā kā tiešām esam kopā, izbaudām un svinam, jo šis ir lielais Duglas fināls. Kopš 2013. Gada norisinās šī sieviešu līga. Sākumā šī bija Igaunijas-Latvijas līga. Tad pēdējos divos gados ir izveidojusies par Baltijas līgu, pievienojuši arī Lietuvas komandas. Un redzam, arī mūsu ekrānos būs Kauņas aizstars komandas līderis. Ja bet runājam par kopējo turnīru, tad 6 gadus pēc kārtas ir uzvarējis TTT Rīga komanda pirmajā gadā tikai. Kā jau man kolēģi Liene tajā aizkadrā man runāja un teica, ka biju šo spēli SKCS vienību pārspēju un vienīgo reizi izcīnīja titulu, bet redzam šobrīd Santa Boltkajiene, viena no Kauņas aizstis līderiem, arī Lietuvas izlases saspēles vadītāja, pavisam nesen novembra logā. Arī viņa bija komandas sastāvā, bet ļoti interesants izvērtās pusfināls. Netik ļoti interesants TTT Rīga komandai, kā minēja Raimonds ar 69 punktu pārsvaru uzvarētu Liepājas komanda, bet ļoti iespējams, ka Liepājas komanda saprata, kur spēki ir jāziedo un šodien izcīnīja savu vēsturisku bronzas medaļu, pārspējot jau pieminētās Viļņas komandu. Un šobrīd paklausīsimies, kas sakāms ir mūsu komandas galvenajiem treneriem. Treneri, TTT ir iespējams izcīnīt 7. Baltijas līgas titulu šobrīd, kad no Eirokausiem spriedz ir noņemta, cik ļoti gatavojoties šai spēlē? Nu jā, noteikti šīs bija divas gan vakar, gan šodien mēs spēles mēs gatavojāmies tieši tāpat kā Eirolīgas spēlēm. Analizējām video, rādījām tās lietas, kas mums jāizdara laukumā. Un vakardienas spēle bija laba, noteikti viena no labākajām, ko mēs šajā līgā parādījām ar maksimālu koncentrēšanos. Un cerams, ka izdosies tāpat arī šodien finālā. Kauņas komandai bija grūtāka cīņa par iekļūšanu finālā. Tas, ka viņam vakardien bija smagākas spēle un pret TTT viņam nav izdevies izcīnīt uzvaras. Tomēr, jūsuprāt, kādi ir šie galvenie viņu trumpi, ko viņi var likt vismaz šīs dienas spēles kontekstā? Tā ir komanda, kā jau lietuviešu komandas ir, kas ir agresīvi spēlē caurgājienos, varbūt kaut kur mazliet arī netīra aizsardzībā, fiziska komanda, kas cenšas spēlēt modernu basketbolu. Un vakardienas spēle bija kā amerikāņu kalniņos. Tad viena komanda iziet priekšā, tad otra. Un patika viņām spēlēt ļoti ilgi un trīs pagarinājums. Izskatējas informācija, ka Marinē Meibrieši šī varētu būt pēdējā spēle. Tā visticamāk arī ir, ja? Jā, tieši tā, jo Marina bija tikai uz starptautisko sezonu parakstīta. Un šī ir viņas pēdējā spēle šo sezonu vismaz mūsu sastāvā. Tad jau godam jāpavada šīs pēdējā spēle. Jā, tā mēs arī tagad pirms spēles sapulcēt ģērtuvē arī noskaņojāmies. Paldies, treneri, izdodas. Tas bija TTT Rīga galvenais treneris Mārtiņš Zīberts ar savu komentāru pirms šīs cīņas. Bet paturpināsim par šo, gribētu teikt, diezgan interesanto duelu vakardien starp Lietuvas grandiem
Ja Lietuvas grandiem vīriešiem ir Kauņa un Viļņas, Kauņa Žalgiris un Viļņas Lietuvas rītes, tad sievietēm ir Kibirčis un Aistes. Un tieši tā vakar 55 minūšu trillerī. Trešajā pagarinājumā jau treneri jau ar dvielīšiem jau mēģināja atdzīvināt savus spēlētājus, lai viņus izturētu šīs 55 minūtes. Un trešajā pagarinājumā uzvarēja Kauņas Aistes komanda. Tā kā vainu komanda būs visu atdevus vakar, jo manā skatījumā tas bija lietuviešu mazais fināls. Un ar šo uzvaru šī komanda Aistis jau tā kā izcīnīja savu lielo balvu spēlēt finālā un spēlēt par TTT Rīgu. Mēs visi zinām, TTT Rīga ir neviena spēle nav zaudējusi šajās turnīrā. Tā kā arī iepriekšējās divas spēles ir zaudēts. Un tagad arī mazliet par TTT Rīgas komandas līderiem kopumā visas meitenes spēlē rada labu sniegumu. Prieks par Kitiju Laks, kas atgriezusies pēc traumas un ar katru spēli atgūst šo pārliecību un pierāda, ka viņu var spēlēt un jātur tikai īkšķi un pirksti, kad arī viņi varēs palīdzēt vairāk Latvijas sieviešu izlasēju un cēles izbūs satraumēts. Un arī, kā arī mēs dzirdējām intervijā ar Raimondu un treneru Mārtiņu Zībertu, tad Marina Mabrī šodien aizvadīs pēdējo spēli, jo viņai līgums tikai ir starptautiskajām spēlēm. TTT Rīga zaudējis visas iespējas turpināt cīņu Eirokausā. Tā kā pēc šīs spēles, pēc šī fināla, TTT Rīga spēlēs tikai un vienīgi Latvijas čempionātā. Un vēl jāpiemin, vēl vien trešā spēlētāja Dramē ļoti, ļoti labi pierādīja savu Eirolīgā. Tā kā viņa vēl paliks ar mums, cerams uz Latvijas čempionātā. Tā kā mēs viņu vēl redzēsim ar viņas kreiso roku filigrānām kustībām. Tā kā veiksim abām komandām. Es ļoti ceru, ka Kauņas Aistes uz tādu pozitīvu noti parādīs tiešām labu spēli un varēsim izbaudīt sieviešu basketbolu. Nu, diezgan gribētos tādu nesmuku kopējā bildu. Beid noslēdzās Eiropas sezona. TTT Rīga komandai bija pelnījusi spēlēt Eirokausā pavisam noteikti. Un šī platforma bija izveidota ļoti patīkama. Un spēlēt uzreiz Eirokausa ceturtdaļu finālu atgūt to pārliecību, atgūt varbūt kādu uzvaras garšu, kas varbūt neizdevās Eirolīgā, bet nu, koronavīrus plosās visā Eiropā un līdz ar to, cik noprotams, arī TTT Rīga izjūta piesardzību un izjūta vēlmi nekur neriskēt. Un līdz ar to arī Eirolīgas komiteja piespried tehnisko zaudējumu, kas ļoti iedragāja TTT kopējo bilansu un, diemžēl, nespēlēs. Nevienā vairs starptautiskā turnīra atlikusi tikai Latvijas līga. Nu, būsim godīgi, tur acīmredzot nebūs. Nevienas jāmāna, nevienam jāstāst, ka TTT Rīgai varētu būt iespējas zaudēt kādam. Līdz ar to būtībā tā diezgan lakoniski un skaļi teikt, nevis skaļi, bet tieši teikt, ka tā acīmredzot ir pēdējā spēle, kas daudz maz līdzīgi varētu iegrozīties TTT Rīgai. Bet, Liene, man tev tavu ģimeni arī ir ieradusies. Jā, sveicies Jansona ģimenei. Jā, pilnā kuplā skaitā visi ir gatavi un tev ir jautājums tāds. Vakardienas spēle. Lieni Jansona nospēlēja 51 minūte un 38 sekundes. Šodien Lieni dodas laukumā. Es kā treneris, ko man tev teikt? Ai, Liene, komanda, zinu, vakar bija grūta spēle. Jā, bija 51-50 minūtes, varbūt kādai turpat 54-30 sekundes. Bet jūs esat nopelnījušas ar smagu darbu, ar daudz minūtēm šo vietu finālā. Nu tad ejam, izbaudam un ir iespēja metam, zinām, kas mums ir cevišķi pretiniekos, vienkārši sev kā balvu izbaudam šo finālu. Ļoti profesionāli, bet ļoti iespējams, ka pēc 52 minūtēm tu šādi nevarētu izteikties, nebūtu tev spēks tik daudz runāt, bet ja mēs paskatāmies kopumā, abas komandas šajā sezonā ir tikušās divas reizes un vidējā punkta starpība ir bijusi plus 50 par labu TTT Rīgai. Tā, tieši tā neparklausījāties, tā ir taisnība 12. Oktobra spēlē. Savā laukumā ar 97-51 bija pārāk TTT Rīgu un 8. februārī pavisam nesen spēlējot viesos ar 97-43. Nu, līdz ar to, acīm redzot, jautājumi ir diezgan lieki par šīs spēles galvenajiem favorītiem. Bet, nu, protams, vienā spēlē viss var notikt un līdz ar to arī var būt interesants lietas. Bet 2019. Gadā pagājušajā sezonā abas komandas arī spēlēja finālā un šis Final Four turnīrs notika Viļņā, Siemens arēnā. Un ar 76-62 pārāk bija TTT Rīga. Vienība pietiekami interesanta spēle ir bijusi. Un ļoti interesanti, ka pagājušajā sezonā tagadējās
Viļņas komandas līderis Kristi Druskīte un Daugila Šarauskaite spēlē Kauņas vienībā un starpsezonā ir pārvilināts uz Viļņas komandu. Tās bija divas rezultīvākās Kauņas komandā, bet TDT Rīgā lieliski spēlēja šeit pēdī, kurai bija 20 punkts, 6 precīzi tāmtiem no 7 mēģinājumiem. Tad vēl arī Gunta Baško bija sastāvā izcīnīja savu pēdējo titulu TTT Rīgas sastāvā un ar 13 punktiem arī Ieva Pulver bija tā, kas pievienoja un bija pietiekami rezultīvi. Jā, bet šogad jau ir 2020. Gads, sastāvi nomainījušies, arī TTT Rīgas sastāvs ir pilnīgi savādāks, visas ārzemnieces nomainītas, arī, kā pieminēja Gunta Paškoja prom, Ieva Pulveri visas prom, rūpējās par ģimenes pieaugumiem, tā kā sveiciens Guntai ir Ievi, arī viņas skatās, gaidam jums atpakaļ vai nu spēlētāju lomā vai treneru lomā, to nu mēs dzīvi radīs, bet tagad mums priekšā pirms brīža jau tika izsauktas Kauņas aizstas komanda, kur izskatās diezgan enerģiskas, nogurums sejās pagaidām. Nemanais domāju, ka pirmās minūtes tādas nebūs, pēc tam jau redzēs, jo pat es spēlēšu pret Lietuvas izlasi un nekad nav bijuši tās patīkamākās spēles, jo lietuvietis vienmēr ir izcēlušās ar asiem elkoņiem, sīkstu spēli un ne par ko, ja nekādā situācijā neatdot spēles tāpat vien. Tā kā es domāju, ka ja arī būs mazliet nogurums kājās un augsts sviedri tecēs, es domāju, ka lietuvietis līdz pēdējai sekundē nepadosies. Nu, katrā ziņā Lieni Jansone perfekti noraksturoja šo komandu, jo vakar atbraucot mājās man arī bija jāpaskatās, kas tad lācītim ir vēderā un gribētos teikt, ka ļoti maza auguma spēlētājs ir un līdz ar to arī viņām bija jāpielieto kaut kas savādāks un viņas visu spēlsēt zonas aizsardzību, līdz ar to viņas arī kaut kur riskē, kaut kur centās padarīt spēli nedaudz savāk, bet šobrīd valsts himna. Ja TTT Rīga komandai ir vairākas leģionārs, tad Lietuvas komanda cenšas iztikt bez leģionāru palīdzības. Līdz šim, protams, skaļākais uzvārds ir Lietuvas izlases saspēles vadītājs Sante Boltkajiene. Tāpat tās ir lieliska spēle vakar aizdīja Karolīna Kazučinaite. Protams, ka jāpierodi pie šiem uzvārdiem, jāpierodi pie izloksnes, kāda ir lietuviešu spēlētāju uzvārdi un, protams, arī redzam mūsu ekrānos galvenos spēkus. Savukārt TTT Rīgai, protams, ka ir sastāvā leģionārs un tāds ir veselas trīs. Gan jau pieminētā Briķ Binta drāmēk, tāpat tas ir Marina Neiberi un arī Megana Hafa. Jā, un TTT šeit mēs redzam ekrānos
Kaunas aizstes treneri Rokas Kondratu Čaites. Es tagad atkal viss pareizi. Galvenais jau tos, tā kā Mārtiņš teica, pareizos uzvārdus uzlikt, uzsvars uzlikt uz uzvārdiem. Ir kā kaimiņu valsts, bet nu, uzvārdi nu, mums galīgi pie lietas, kas nav. Jāskatās tādā ziņā, ka nu, lietuvieši tiešām mūsu mīkstinājuma zīmes nekad neņem vērā. Līdz ar to mēs arī varam atļauties izrunāt tā, kā mēs to domājam. Tā kā droši turpina lieta. Jā, un tā redzam TTT Rīgas sastāvu. Vakarā visas lieliski, visas, kas deva laukumā. Ja komanda iemet 108 punktus, tad, protams, kata var izcelties ar kādu rezultatīvu metienu piespēli vai cīņā pret bumbām. Pieminētā Kitī Laksa vakar bija rezultatīvākā spēlētāja. Arī Meverī tā viņa jau spēlē. Viņa visu daru. Viņa dod piespēles, viņa iet cīnīties, nebaidās iet ātrajā uzbrukumā no viena gala līdz otram. Tā kā es domāju, ka šodien arī mēs to redzēsim spēlē. Un, protams, centra spēlētājs Zenta Meļņika vēl labi iesaistījās spēlē. Un šodien būs jāliek tas uzsvars uz apakšu, jo, kā mēs redzam, Kaunas komanda ir mazāka auguma un jāsod ar droda apakšu tieši šādā spēles stilā. Nu, Kitī Laksa īpaši veiksmīgi bija 3. ceturtdaļas izskaņā, kas būtu 14 punktus pēc kārtas, 3 precīzi tāmtiem vēl arī pievienoja 5 punktus. Ātrijās pārējās kopumā Kitī Laksai 21 punktus, 20 nospēlētās minūtēs un īpaši sekmīga. Treneri norādīs pēdējos norādījumus spēlē, bet īpaši sekmīgā 3. ceturtā izvērtās TTT Rīga vienībai, ko izdevās uzvarēt ar 33-2, un būtībā tā arī bija ceturtdaļa, kad salauza visu spēli. Un, ļoties pirms, ka Liepājas komandai tas palīdzē labāk sagatavoties šīs dienas cīņai un izcīnīt kaimiņu bronzas medaļas. Kā redzam, tad Kaunas komandas treners vēl norāda pēdējās sadarbības. Nu, ir redzam, treners jau ir sarkaniem baigiem, viņš tāpat nepadosies, un es domāju, ka tieši tā, ja tu esi tik tālu ticis, tik grūti strādājis un komanda aizvest līdz fināliem, tad, kā es teicu, vienalga, cik minūtes ir nospēlēts, ko ir treners, varbūt viss nakt nav gulējis, un es domāju, ka meitenes arī nav gulējuši, jo man pēc parasta spēles līdz 2-3 naktī iet visas uzbrukuma aizbrauc caur galvu, un viņām iedomāja vēl 3 pagarinājumi, vai ne? Un... Pēc spēles Latvija-Horvātija sievieši izlēs 3 nedēļas negulēja, tā kā tas tikai normāli katram cilvēkam. Un redzam, starta piecinieks ap komanda sastāvā. Visi 3 amerikāņu spēlētājs dosies laukumā. Atvinājies viena ir no Zviedrijas, visi 3 viespēlētājs. TTT Rīga komandai, gan Brita. Bita Dramēka, Meiberija, Megana Hapa, Zenta Meļnika un arī Paula Strautmane. Tā kā viss ir gatavi, tiesneši vēl gaida pēdējos norādījumus. Un TTT Rīgai ir ļoti liels soliņš, tāpat kā pieminētā Kitī, Kata Krēsliņa, Aija Brumermana. Tā kā treneris Mārtiņš Zībets ir izvēlējies šādu pamatu sastāvu, bet tas, man liekas, jau no Eirolīgas spēlēm jau ir iegājis, viņš atradis tieši šīs 5 spēlētājs, ar ko iesāk šo spēli, un varbūt no soliņa nāk spēlētājiem, kas to spēli nenovājināt, bet vēl ar jaunu tādu kā spēku, enerģiju, vēl pacelt augstāk to spēles gaitu. Nu, pastiprināta kaut pavisam vienkārši sastāvu, bet kopumā gribētu teikt, ka ir 3 čempions, laba sadarbība, un Bita Dramēka nav precīza augstā lēcienā, īstenībā ļoti laba sadarbība, un gandrīz precīzi metiens, bet jāpaslavē arī Matīs Rožlaps, treners, asistents TTT Rīga vienībā, kurš pavisam nesen aizvadītajās brīvdienās Duglas spēku otrajā līgā, tā laikam var izteikties, izcīnīja uzvaru ar TTT Rīga junioriem, arī pagarinājumā pārspējot Rīgas vienību, un šajā sastāvā bija gan Miķelsoni, gan Vanesa Jāsa, tāpat arī Mauriņa. Mauriņa, jā. Tieši tā, pagājušo nedēļu notika Daugavpilī, šis otrās sacautiskās līgas fināls, un fināls nelika vilties. Tie, kas sakoja līdzi no Daugavas pie sporta centra ekrāniem, tiešām tas bija laba spēle, kur arī meitenes, jaunās meitenes cīnījās. Un šobrīd Paulai Mauriņai, Miķelsonim, visām meitēm ir iespēja izcīnīt vēl vienu zeltu un aizbraukt mājās ar 2 zeltiem šajā līgā. Un būs iespējas arī izcīnīt vēl pēc tam 3. zeltu Latvijas čempionātā, kas pēc šī turnīra noslēgsies un sāksies Latvijas čempionāts.
Marina Meiberi ir tā, kas atklāja spēles rezultātu šeit Brita Drame, kur uzreiz pāts ar bumbu dodas ātrajā pretuzbrukumā labi piespēle Meiberie, kur gaida noteikumu pārkāpumu sagaida. Ja runājām par TTT Rīgas starta piecinieku, tad jānosauc arī, protams, Kauņas Aistas vienības starta piecinieks, kas viņš ir Naita, 5. numuru, 7. numuru Baltka Iene, 11. numuru Šekš Daitē, 28. Knizaite un ar 33. Bagdanavičiene. Nu, Marina Meiberie neiesāk šo sezonu TTT Rīgas sastāvā, kad tika atlaista TTT Rīgas pamats saspēles varītāja Harper, tad tika piesaistīts Meiberie. Ļoti skaļi viņi ienāca šajā līgā, Eirolīgā kopumā ar sensacionālu, pat teiktu, vairākā sensacionālu uzvaru par Jekaterinburgas UGMK un likās, ka varbūt visi ceļi ir vaļā, bet, nu, protams, Eirolīga ir cits līmenis un tur nospēlēt vienu spēli. Pēc tam tam ir papildus uzmanība un pēc tam nākamo spēli nospēlēt tādā pašā līmenī ir sarežģīta. Un kaut kur līdz galām gribētos teikt, ka Meiberi neatrāt to spēli, ja galā komanda tomēr neiekļuva kārotājās play-off spēlēs. Tā kā, nu, noteikti novēlam viņai jauns izaicinājums. Visticamāk, ka kaut kur uz Turcijas virzienā dosies šī spēlētāja. 23 gadi, pirmais gads pēc koledžas, tā kā viņai arī daudz kas jāmācās. Un noteikti var izaugt par augstu līmeņu basketbolu. Un šobrīd Kauņas komanda atbild ar 3 punktu metienu, rezultāts jau ir 5-3. Bet tieši tā, Eirolīgā varbūt neizdevās sasniegt to, ko viss varbūt gaidīja no iepriekšējā gada. Un šī lieliskā uzvara pār Krievijas grandiem tiešām deva tādu, kā nu, tuliņ būs, ir jauni spēlētāji, nomainīsies, komanda aizies. Bet, nu, liktenis bija tāds, kā bija, un mazais vīrusiņš ir pamaisījis šo visu vēl ceļu uz priekšu, ko varbūt varēja vēl kā komandai un trenerim, visai komandai vēl sniegt tādu vēl tā kā pēdējo neizdarīto darbu viņu, tā kā pabeigt viņu. Bet nekas ir jauna spēle, ir vēl spēles priekšā, un visas meitenes vēl ir jaunas, visām vēl ir priekšā, tā kā viņām tiešām vēl visu ar vasaru, un nākamie klubi tikai gaida, lai viņas parādītu sev augstākā līmenī. Tikmēr rezultāts jau ir 5-5. Nu, ļoti labi ar muguru pret grozu nospēlē vienu no Kauņas Aiss līderiem, Koziča Naita, kur apspēlēja Marina Meiberi. Ļoti labi izspēle un pacietīgi devās uz labo pusi. Meiberi šobrīd ar bumbu gaida aizsargu, ko veidos half izpildu pustālo mētienu, un Marina Meiberi ir precīzi. 5. punkts. Viņa arī visā līgā ir TTT Rīgas labākais uzbrukuma biets. Viss 10 spēles, ko viņa spēlējušajā līgā iesāk uz startu piecinēkā, atzīmējušies vidēji ar 19,2 punktiem spēlē. Varam redzēt Kauņas Aistas, nu galīgi ir apņēmības kuleciņa viet pa gaisu. Tā kā es teicu, mēs domāju, kad pirmās minūtes redzēsim, cik tomēr ir vēl pulveris palicis iekšā lietuviešu meitenēm. Izskatās, kad ir, kad būs arī TTT Rīgai bišķiņ jāsaņemās, jāsakož zobi un jārāda, ko var. Un atkal Marina izdara kārtējo metienu. Viņi ir spēlētāji, kas nebaidās mest. Sevišķi viņi ļūt, ka šī nav tā stiprākā līga, kur viņi var izvērsties mest un darīt, un viņi arī metīs. Un galvenais ir garajām spēlētājām iet pacīnīties. Pacīnīties bumām, ne jau katrs metiens iekritīs. Un tikmēr jau nu, arī tajā stiprākajā līgā viņi nekautrējās uzmest pa grozu, tā kā tur nav bijusi nekāda problēma šai spēlētājai ar uzņemšanos. Ar, dažreiz, man liekas, ka pārāk lielu uzņemšanos, bet, nu, katram savs, un līdz ar to šobrīd arī pirmās spēlētājām Aija Kocka nāk laukumā no mani Zenta Meļnika. Nu, ļoti interesanti, īstenībā, kāpēc Kati Kreisniņa neiesāk šo spēli. Šķiet, Eirolīgā nebija neviena spēle, kur Kati varbūt nebūtu iesākusi. Arī ļoti interesanti Latvijas basketbolisti, kurai, nu, gribētos teikt, no manas skatu punktu ir jāveic nākamais solis savā karjerā, ja viņa grib kaut ko sasniegt, un arī pateikos un teicis un novēlējis. Nodzēsim, kā viss izvērtīsies nākamajā sezonā, kāds būs TTT Rīgas liktenis, bet, nu, manuprāt, Katei ir jāspēr šis solis ārzem virzienā. Arī jāturpina spēlēt TTT Rīga komandā tikpat labi, kā viņi to darīja līdz šim. Pilnīgi piekrītu, un te, kur jau Kauņas komanda ir izvirsies vadībā, 9-7 ar diviem precīziem soda metieniem, bet par Katei es pilnīgi piekrītu. Jā, viens spēlēt Eirolīgā šeit pat Latvijā, mājās, kur ir mamma, tētis, visi savi draugi, bet, ja tu kā spēlētājs grib sasniegt kaut augstāk, tad ir kaut kas jāziedo un jāspēr šis solis tuvāk lielākiem mērķiem, grūtākām līgām, kur ir tiešām katra spēle. Nezinu, kurš uzvarēs tā kā Turcijas līgā, cik tur ir komandas, 14-20 komandas, un tu nezini, kas uzvarēs, ir labi nokomplezētas komandas, kur tev ir jāpierāda, un arī piemēram, kad Kaltiņa jau gatavojās uz maiņu.
Nu, šobrīd šķiet, ka Meiberija pret Kaunas Aistas spēlē 9-9. Meiberija visi 9 TDT Rīgas komandas gūtie punkti spēles ievadā pirmajās 4 minūtēs. Tās tāmeties. Nu, gribētu teikt, ka Kaunas Aistas vienībai ļoti bīstama zona varētu būt 3. ceturtdaļa tieši nākot laukumā pēc atpūtas. Šeit gan lielisks organizs, tomēr noslēguma fāze nav tik atlētiska un nav tik veiksmīga, kā tā varētu būt. Nav precīzi smēties tieši 3. ceturtdaļa ir šis. Varētu būt lūdzuma brīdis pēc atelpas nākot. Atpakaļ ir jāpieliek vēl vienu jaudu, ņemot vērā to, ka spēlē tomēr ar 7 spēlētājiem tikai Kaunas vienība. Bet nu, pagaidām, kā jau tu minēji, viss ir kārtībā ar noskaņojumu. Arī kamēr spēks būs, tikmēr būs arī. Ir kaut ko vakar viņas ir izdarījušas. Tādu vai trenera pareizie vārdi, kad var redzēt, kā es kustās, acis dzēst. Cepelīnu esot uzēst pēc vakara. Vakar Cepelīnu ir atrast. Rīgā brāc pēc Cepelīniem, jā. 10. Vakarā tika atrast vieta, kur var nogaršot. Nu, vakardienas spēlē tieši spēles izskaņā Boltka Jene. Nu, nebija redzējis, kad sieviešu basketbolā viens spēlētājs uzmet 7 kūleņus. Nu, viņi bija visur. Viņi nežēloja savu ķermeni, nežēloja vispār nevienā brīdī to, ka viņai būs jāspēlē fināls. Viņi bija iekšā pusfinālā un līdz ar to arī šobrīd viņi ir laukumā. Nu, nebrīnos, ka viņai viss ķermenis ir noteipots, jo tiešām brīžiem likās, ka varbūt kaut kur jāpiebremzē, bet nu. Nē, viņa nebija gatava piebremzēt. Viņa tiešām bija tas spēlētājs, kas trešajā pagarinājumā, tiešām, kā tu teici, kūleņoja pa labi, pa kreisam, būtu spēks vairs nebija kājās, viņa grūda, bet viņa gāja, ņēma, metās un ir gatava arī šodien. Šodien nepadoties un 5 minūtes nospēlēts un rezultāts ir 9-9. Karlīna Pīlābera nomaina Megan Hafu. Arī mēs ar tevīm apspriedām Meganas Hafas sniegumu. Protams, nav viņa piesaistīta, lai spēlētu šajā līmenī, bet viņai ir pirmais gads pēc koledžas absolvēšanas, un viņai bija jāpierāda sev Eirolīgā. Cik dzirdēts ļoti labs mētiens no distances, bet tā līdz galam arī nespēja atcerēties nevienu spēli, kur viņa būtu bijusi ļoti bīstama un ļoti precīza un galvenokārt veiksmīga. Brīžos, kad to vajadzēja komandai, protams, arī viņai viss vēl priekšā, arī ļoti ļauni spēlētāji. Karlīna Pīlābera nākus laukumā, nu šeit uz noteikumu pārkāpumu robežas spēlē, tomēr netiek fiksēts noteikumu pārkāpums. Pirmā pēc nospēlētām 5 minūtēm, viena punkta pārstāsts Aistas vienībai. Jo tieši runājot par tām iespēlētājiem, kas nāk no koledžas, Amerikas basketbols pilnīgi atšķirās no Eiropas basketbols. Un tāpēc šīs mēlētas spēlētājas viņa aģenta meklē līgas, neteiksim vājākas, bet kur viņas varētu spēlēt tās 40 minūtes, 35 minūtes un apbūt šo Eiropas basketbolu, lai nākamo gadu varētu savu nopelnīt labāku līgumu labākā līgā. Bet tiešām, runājot par Hafu, viņa šeit bija TTT Rīga, viņa ir kā centra spēlētājs. Tad dažreiz brīžiem prasījās vairāk, nu aizē izcīna 4-5 apakšā bumbas, bišķiņa ar elkoņiem pagrūsties, un tāda forša nopelna sev ārējā no āra metiena, kas viņai tiešām ir, viņai ir metiens. Viņa kā trešais numurs vairāk, bet prasījās sevišķi TTD Rīgā, kur tikai Zenta Meļņika ar Ajuka Klocku cīnās apakšā. Nu ir labas dienas, sliktas dienas, bet prasījās vēl vienu, kas aiziet apakšā un vairāk tomēr pagrūstās zem tā groza. Nu galvenokārt jau es gribēju minēt faktu, ka bija viņai labas pozīcijas, tiešām bija labi izkārtots, treneru korpus bija uzzīmējuši labas sadarbības, bet kaut kur līdz galam neizdevās īstenot sev lieliskās iespējas, tikmēr kārtējo reizi. Boltko Jene ir ļoti agresīva, tātad Rīga komandai pārsniegt piezīme limits, un līdz ar to katrs nākamais sodmetiens, katrs nākamais pārkāpums ir sodmetiena vērtē. Blinta Dramarta bez vaiņām spēlē, šobrīd Kata Kresliņa. Nu, redzam, lietuvietis neskatoties to, ka nospēlējuši 55 minūtes, piedāvā presingu pa visu laukumu. Kitija Laksē pirmais tāmetiens šīs dienas spēlē nav precīzi, bet pirms tam Kitija Laksē ir kļuvusi par pirmo. Ne, Marins Meiberī spēlētāji, kur gūs punkts. Meiberī bija gūs 9 punkts, šeit ļoti agresīvi Kitija Laksē spēlē aizsardzībā un vēl viens pārkāpums pie zim normas. Un kā var redzēt, Kaunas Aistas komanda ļoti jau presē no sākuma un liek kļūdīties. Un tas ir tas presingā pamats, lai ātrāk izmet metienu, ko to arī viņas panāca. Jā, TTT Rīga pārvarēja zonas presingu, bet ātras metiens, cīņa pēc bumbas un jau tajā galā asa agresīva spēle un stāvam uz sodu metienu, ko var mierīgi realizēt. Mierīgi ir atpūta un kas īstenībā Kaunas Aitas komandai šodien ļoti labi noderēs. Ir norma, kā ir sots, ir maza atelpa, mierīgi ieliek 2 punktus, bez stresa, spēlējam aizsardzībā. Nu, šobrīd lielisks piecinieks laukumā TTT Rīga. Vienībai skatoties no maza skatpunkta, Kitija Laksa, Paulis Trautmann, Kata Kresliņa,
Karlīna Pīlāberu un Aija Klakotska. Visas piecas latviešu basketbolistas ir laukumā. Un, protams, ka... un sākās īstā cīņa – Latvija-Lietuva. Pavisam noteikti. Nu, divu punktu pārsars Lietuvas klubam. Aija Klakotska piespēlē Karlīnai Pīlāberai, kur neizteicīgi. Nu, Katei Kresiņa arī šajā sezonā bija uzdevums spēlēt kā saspēles vadītājiem. Tas arī nav viegli pārkvalificēties uz citu pozīciju. Jāveido uzbrukums šeit labi saspēl Kitija Laks labā pozīcijā saņem bumbu un noteikumu pārkāpums pret viņu. Ļoti prātīgi, kārtīgi izspēlē kombināciju, ko Mārtiņš Zībets ir uzzīmējis, labiek treniņos ir ļoti, ļoti daudz atsādāts. Un tieši sodam lejā Kristīna Kitija Laksai tiek iedot piespēlu un ir sots. Kauņas komandai, tā ir tikai 4. Komandas piespēlu. Tā kā nākamais sots jāsāk spēlēt agresīvāk, būs jāizpild divas sodu metieni. Paulis Trautmai no 3 punktu līnijas, diemžēl garām, un Kauņas komanda var doties uzbrukumā. Kurš gan cits, ja ne Baltka Jeni ievada uzbrukumu un jau ir otrā laukuma galā un ir uz dēļiem. Nu, šāds ains būs ļoti daudz redzams šī vakara cīņā. Kate Kresliņa ļoti labi piesardz bumbu un izlīdzina spēles rezultātu, bet nu redzējām, cik ātri pāriet no aizsardzības uzbrukumā un šeit atkal uz piezīmu robežu spēlē Kitija Laks. Nu, Kitijai mierīgākai jāspēlē, jānolasa situācijas labāk. Bet, nu, pagaidām pirmās 7 minūtes ir līdzīgā cīņā aizritējuši. Un atkal sots. Lietuvietis dodās garām un atkal Paulai Strautmanei pirmā piezīme. Un Lietuvietis stājās uz soda metiena līnijas un var atkal ievilkt mazu attālpu. Tā kā Lietuvietis ir sapratušas, ka var spēlēt. Un es domāju, ka TTT Rīgai jāsāk saicināt spēles, sāk savu spēli spēlēt. Jo, ja viņi sajutīs savus metienus, savu spēli, beigās varam sagaidīt kādu pagarinājumu. Jāspēlē gudrāk, ja piezīme normas nevar tik viegli ļaut pretiniecēm mest soda metiens. Nu, šobrīd, skatoties uz tablo, nu, redzam, vājprātīgs skaits uz piezīme normas. 6,5 nospēlētās minūtēs, 9 pārkāpumi jau TTT Rīga komandē. Un kas galvenokārt ir slikti, ka šie pārkāpumi ir ārpus soda laukuma pie 3 punktu metienu līnijas, kur lietuviešu basketbolists pat nav bīstams. Un, līdz ar to, varbūt grib spēlēt agresīvāk, bet kaut kur jānospēlē nedaudz gudrāk un prātīgāk. Kate Kresliņa aiz 3 punktu metienu līnijas lieliski tiek meklēta Pīlāberu, tomēr arī Lietuvietis spēlē veiksmīgi aizsardzībā. Un Lietuvietis dodās uzbrukumā skrien, viņas netaisās apstāties, uzreiz ir 1-2 piespēles metiens, un tagad jāatgriežās aizsardzībā. Kate Kresliņa ievada TTT Rīgas uzbrukumu. Jā, Kate Kresliņa tiešām viņai šogad bija jāpāriet citā pozīcijā, vairāk bija jāvada saspēle saistībā ar to, kad pirmā viespēlētāja Harper tik labi to nedarīt, un Mārķim Zībertiem bija jāmeklē varianti, kas vēl var šajā komandā vadīt saspēli. Tā kā zināms, Kate Kresliņa mums ir šūters, kas ir gatavs mest no jebkuras situācijas, un ja tu sāc vadīt spēli, mestēties spēku arī pazūt kaut kādā situācijā, un kā tiekot pie metiena, šeit tad Katei viņš nolūza, jo tik daudz tiek darīts gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Metējiem vienā brīdī pienāk tas nogrumiņš un kājas vairs netur. Nu, kaut kur nedaudz jānomierinās TTT Rīgas spēlētājiem. Nu, 10 noteikumu pārkāpumu pirmajās 7,5 minūtēs. Nu, vaiprātīgs skaitlis, jebkurā līmenī spēlējot basketbolu. Arī U12, kur šobrīd strādā Lieni Jansona un kur auga nākamie basketbola zvaigznes. Gan Kristaps Porziņš, gan arī Liens Jansons. Visu cieņu arī Lienu tev par to, ko tu paveici basketbolā. Un gribētos vēl vairāk tādas cīnītājas, kādas jums bija. Bet, nu, protams, tur vēl ir jāpadara darbiņš tev. Ne tas vieglākais, pavisam noteikti lieliski piespēle šeit no Meiberijas. Un Marina Meiberijai pirmā rezultīvā piespēle, kā teik Kresliņai pirmie 2 gūtie punkti. Bet paldies, Mārtiņ, pa vārdiem. Es pat samulis mazliet, jā, bet tiešām es atradu savu vietu, strādāju ar meitenēm un mēģināšu izaudzināt. Redzēsim, cik vēl ilgi būs pie sievietes. Labs cilvēks galvenais. Galvenais, lai labs cilvēks, un mēģināšu izaudzināt. Tikpat labs kā mūsu kolēģis Raimonds. Raimonds ir vislabākais, jā. Viņš gatavojās puslaikam, tepat mums blakus. Bet tieši tā, mēģināšu darīt visu, lai tās zinības, ko man deva, ko es ieguvu, nogādātu jaunajām meitenēm. Un tā citajā, Liena, paturpinās šo tematu nedaudz. Kur bija tāda vieta, kur tu tiešām ieguvis vairāk, protams, ka jebkurā savā karjeras laikā tu esi iegūst daudz, Kitijai Laksai tālmetiens nav precīzi, bet tāda vieta, kur tiešām ļoti rūpīgi tika izanalizēts, rūpīgi tika pieiet spēlēm, un kur tev palika atmiņā tie svarīgākie sīkumi, kur bija tā vieta, vai tu tā uz sitienu nevar atcerēties? Nu, Amerika, bet tad sākot spēlēt Eiropā, tas bišķiņ man tas, nu,
Amerika man iedresēja tādu, kad ir jāstrādā. Nu, tur cēlies sešos, viens treniņšai uz skolu, atkal nu, lielisks orgājiens un diemžēl garam. Bet jā, Amerika tāda iedodā kā disciplīna, kad ir jāstrādā, kas man palīdzēja Eiropā. Un tad Spānija. Nu, tur tiešām ir. Ja tu gribi kaut ko panākt, tad ir jāspēlē, kā mēs zinām, spāņu basketbols. Rapido, ir jā, pātrāk. Rapido, babissimo, un jā, visi šie vārdi. Ja tu to nedarī, nu tad sorry, sēd uz soliņu, bet kuram patīk sēdēt uz soliņu? Tā kā ar to spāņu, tādu azartu deksmi, tādu, tiešām tādu paigu azartiņu. Tieši tāpēc, acīm redzot, arī ir Spānijas basketbols visaugstākajā līmenī. Gan vīriešiem, gan sievietēm šobrīd dominē. Vīrieši uzvarēja pasaules kausa izcīņā, tāpat tas arī Spānijas valstsvienība otro reizi pēc kārtas izcīnīja uzvaru Eiropas čempionātā, rādot visskaistāko un acīm tīkamāko basketbolu. Nu, kārtējā piezīme, un šobrīd, ja mēs paskatāmies 11. Personīgā piezīme TTT Rīga vienībai pirmajā ceturtdaļā. Un, ja nemaldos, kā teik krēsiņā, tā jau ir otrā personiskā piezīme. Nu, tiešām, pasūties uz tablo, kas mums ir tieši priekšā. Diemžēl skatītāji jūs to neredzat, bet nu, skats un punktiņi piezīmes ir ļoti, ļoti daudz TTT Rīgai. Tā kā vēl pirmā ceturtdaļa, vēl jāspēlē viena minūte, un TTT Rīga ir saspēlējusi. Gan drīz tikpat piezīmes, cik punkti gūti. Ļoti tūl tam, pavisam noteikti. Un, protams, ka Kaunas aizs vienība to lieliski izmanto izmest jau 13 soda metieni. Šis ir 14, no kuriem 11 ir bijuši sekmīgi. Un tieši Kazu Činaita ir bijusi precīzi visos savos soda metienos. Nu, pēdējās 60 sekundes pirmajā ceturtdaļā. Šobrīd 3 punktu pārsvars viesiem. No Kaunas Kitī Laks tiek izvirzīt metiem pozīcijā, bet aizs vienība ir gatava. Pauls Trautena mugura pret grozu lieliski apspēlē savu pretspēlētāju un būs savus pirmos divus punktus. Nolasīja situāciju, ka pret viņu ir palikusi mazākā spēlētāja, lietuviešu komandas atspēles vadītāja. Neko daudz tur nevajag pagriezās, izdarīja metienu un rezultāts jau mīnus viens TTT Rīgai un palikuši pēdējās 30 sekundes. Ļoti labi Pauls Trautena aizsardzībā un TTT Rīgai iespēja doties uzbrukumā, ko viņas varētu nesasteigt un nospēlēt mazliet līdz pirmās atradājas beigām. Kitī Laks, 3 punktu metiens, diemžēl pa īstu un jāatgriežās ir aizsardzībā. Lietuvietis skrien, Lietuvietis netaisās apstāties. Viņas ir sajutušas, viņas ir ieķērušās spēlē un viņas skrien. Nu, brīvs tāmetiens arī komandas līderei Baltkujienei, un viņa ir precīzi 21-17. Rezultāts pēc pirmās ceturtdaļas, neliela atpūta, un esam atpakaļ. Viss gatavs, lai sāktos Baltijas sieviešu basketbola līgas fināls. Un pēc pirmajām 10 minūtēm 4 punktu pārsvars viesiem no Kaunas. Kaunas aizs vienības ļoti agresīvi centās spēlēt TTT Rīga komanda. Pārāk agresīvi 10 noteikumu pārkāpumu un pretinieku komanda jau izpildījusi 14 soda metienus. 8 no 8 ir realizējis Kazučinaita, viņai arī 10 gūtie punkti. Un, protams, ka tik daudz noteikumu pārkāpumus neredzēsim. Mēs visi spēles garumā. Nu, šeit lieliski nocīnās līdz galam. Pavisam noteikti aizs vienība tādu lielāku enerģiju un lielāku cīņas par šobrīd atrodas laukumā un cīnās. Petra Naita cīnījās līdz galam un panāk savai komandai atkārtot iespēju. Kaunas komanda tiešām cīnās pret katru komandu. Piespēles sako, visas ir gatavas cīnīties, visas redz un diemžēl garām, bet no ar tādu jaudu spēlē. Diemžēl nē. Liena, diemžēl nē. Labi, ka garām. Mēs šodien pa TDT. Nu jā, bet es esmu par to, ka es apbrīno šīs meitenes. Es arī. Jā, protams, mēs esam TDT Rīga, bet mēs zinām, lai par foršu finālu. Es esmu par labu spēli. Protams. Diemžēl tāpēc garām, jo es nevaru, es kā spēlētāji. Tas, lai skatītāji nepārprotiet. Jā, nē, skatītāji nepārprotiet, bet es tiešām esmu par to, es apbrīno šīs meitenes, kas ir ieradušās un grib cīnīties. Un ir sevišķi numuru 7 spēlētāju, un, kas tiešām iet un cauri un garām. Tikmēr Haf realizē 2 punktus ar visu sodu metienu. Un šitais tieši prasījās vairāk Eirolīgā uzņemties viņai apakšā, apspēlēt. Viņi to var varbūt. Labi, tomēr jāsaprot arī, ka citi līmeņi, citi ķermeņi. Tā arī var izteikties, ko visam noteikti. Nu, atceros, ka bija atnācis pats arī uz pāris Eirolīgas spēlēm. Nu, tas, ko es redzēju, piemēram, Prāgas komandas sastāvā, nu, kaut kas. Vienreiz es nebiju redzējis sieviešu basketbolā tik atlētisks spēlētājs, un kopumā arī sieviešu basketbols kļūst tik atlētisks, ka
arī ir diezgan baudāms un skatāms. Meganai Hafai pirmie divi punkti. Viņai kopumā sezonā pieklājīga statistika. Šeit precīzs tāmetiens. Kauņas aizsvienībai Bagdavičiene ir precīzs no tālās distances. Meganai Hafai 12,6 punkti, 7,7 atlaikošās bumbas. Nu, Marina Meiberī vēlreiz gaida noteikumu pārkāpumu sagaida un varēs stāties uz sodmetienu līniju. Varēs izpildīt divus soda metienus, savākt visu komandu un jā, viņi uzņemās, viņi ies, viņi spēlēs, ja sevišķi pie rezultāta, kur komanda ir iedzinējos. Viņi, kā saspēles vadītājs, zinot viņas to apņēmību, viņi ies tagad un veidos pat to spēli. Diemžēl pirmais soda metiens ir garām un varam dzēt, ka pārdzīvo, jo ir grūti komandai, kam ir vieglas spēles, pēc tam ir Eirolī, kur ir grūtas spēles, saņemties, ja ir mīnusos, un tad arī tas parādās tas komandas. Kā komanda saņemās tādās situācijās? Raksturs, vienvārds sakot, raksturs. Raksturs gribēja, jā, teikt, nevarēja atrast pirmo varēzot vārdu. Es neesmu nekad saprast, protams, kad savākties un noskaņoties ir nedaudz savādāk labā ātrā pārēja, bet tomēr, kad tu iznāc laukumā, nu, tev ir jāieslēdzās pa 100%, ja tu esi profesionāls un tāds attaisnojums es nebiju noskaņojies, nu, man tas nešķiet īsti nopietni, jebkurā līmenī arī. Pat amatieru līmenī, tomēr, ja tu atnāc uz spēli, tu esi gatavs cīnīties un tu gribi uzvarēt. Un ir īpaši arī profesionālā līmenī, tā kā šeit atkal ļoti labi uzņemās iniciatīvu. Labi piespēle tāmetiens un vēlreiz. Kārtējais trīnīts pēc lieliskas Baltkajienas piespēles. Viņa ir gatava, viņa ir sajutusi spēli un jau kārtējais trīnīts, ar ko atbildēs Marina. Marina atbildē to pašu trīnīt, tā kā pagaidām spēle mūs. Ir, esam spēlē, bet no paša pieredzes, man bija tāda pat pieredze spēlēt Čehijas līgā. Čehijas līgā spēles arī bija tā kā plus mīnus vājas. Un tad bija Eirolīga. Un es arī nekad neesmu sapratusi, nu vienalga kāds pretinieks. Tu atnāc, kā teica, 100%, tev ir jābūt gatavam. Nu nav jāstās pretinieks, ir jāstās, ko tu esi izdarīts. Jo katra pazaudēta švaku un atspēlēta spēle, to jau kā spēlētājiem to iedragā. Iedragā to pārliecību un tā kā nevajag skatīties. Varbūt pirmās 10 minūtes ETT Rīga nebija motivēt, bet negribētu to steigt tā, ja? Jo man liekas, ka tieši Kauņas aiztas komanda bija ļoti apņēmīga un TTT Rīga vienkārši tam nebija gatava, bet es pilnīgi piekrītu to, ka nevar šķirot komandas, līgas, katra spēle tev ir dota kā tāda iespēja, jo tu to dari, tu spēlē basketbolu, tu to mīli, un tad ir vienkārši šajā laukumā un katra minūte, pret tiem kādu spēlētāju ir jāspēlē uz 100 un 110 un 120%. Nu, Kitija Leksē, trešā personīgā piezīme, viņa dodas atpūsties. Var otrā piezīme, mīsveikls uz tablo, tā kā viss ir kārtībā, nav tik daudz piezīmes, cik bija sākumā norādīts, šeit kļūda. Tieši basketbolistam un ātrā pārēna, protams, ja TTT Rīga sāks gūt punktu, ātrījās pārējās, būs minūtes pārtraukuma un tā arī notiek minūtes pārtraukums aiztas vienībai. Šobrīd otrās atdaļas rezultāts, un tas ir tas, kas 12-6 atvainojas ieskaitīts 3 punktu metiens. Ir nav ieskaitīts uz tablo. Mums ir 2 punkti, tehniskajā protokolā 3 punkti. Noteikti tiks atrisināt šī problēma. Un TTT Rīga nostājusies zonas presingā. Viņi saprot, ka ja vēl ļaus Kauņas komandai ieskrieties, tad beigās būs grūtāk un lūk, piespiežam Kauņas komandai arī kļūdīties un izpildīsim gala iemetienu. Nu, ļoti muļķīga kļūda, īsti nemaz nesadzot pa diviem, vienkārši uzreiz atdot piespēli atpakaļ Binta Dramer.
Iespilmētien Meibarie 13 punkti, iespēja gūt 16. Un tā arī notiek. Marina Meibarie ir uzņēmus kursu uz Ameriku. Acīm redzot, vakarā jau jāizlido, bet iespējas ātrāk grib nokārtot lietas. Un tas ir vēls humors, protams, tam Jā. Visam. Pirmajās trīs minūtēs gūti jau 15 punkti. Otrajā ceturtdaļā tātad Rīga vienība. Un pamazām jau Aistas komanda veido savu uzbrukumu. Kas ne cits, ja numurs 7 Balto Iene to izdara, droši dodās cauri, neviens jau nestāv priekšā. Un tagad TTT Rīgai jāsāk veidot nākamais uzbrukums. Piespēl, diemžēl, nenokļūst līdz Aieklo Kockai un jāatgriežās aizsardzībā, ko jau Lietuvas komandu liņās jau nostāsies un sāks veidot. Nu, protams, diametrāli pretējs šīs spēles no regulārās sezonas, kur vidēji ar 50 punktu pārsvaru izdevās uzvarēt TTT Rīga vienībai. Kā jūs minēju, šādos Final Four turnīros vairāk pārsteigumi ir iespējami, jebkurā līmenī tomēr tā ir viena spēle, 40 minūtes, kur vienkārši vienā spēlē visi izšķirās, tā nav sērija. Nu, gribētu tos teikt, ka sērijā nekāda variants nebūtu, kā viņas aizsts vienībai uzvarēt TTT Rīga vienībai, bet nu, šādā formātā atkal ļoti labs caurgains pa labi, un Knizaite būs savus pirmos divus punktus izlīdzinot spēles rezultātu. Jā, jo formāts ir ļoti pateicīgs, ir Final Four, divas dienas, visi sabrauc noteiktā vietā, nospēlē divas spēles, paveicās, nepaveicās, tiek lielajā finālā, mazajā pusfināliņā, tā kā formāts tiešām ir Final Four, divas spēles, un ja būtu pilnīgi piekrīt, ja būtu jāspēlē līdz trijām uzvarām, es domāju, komandai nebūtu nekādas izredzes, bet šodien uz tādu pacēlumu var viss kaut kādu brīnumu noteikt. Kā redzam, tikai ar diviem punktiem šobrīd vadībā ir TTT Rīga. Un jau ar četriem. Nu, Marina Meibarī, 20. Punkts viņai. Un, nu, uz savu rezultatīvāko spēli sezonā viņa dodas pavisam noteikti jau šobrīd sasniegusi savus vidējos rādītājus, kāds viņa uzrāda šajā līgā nospēlētās 40 minūtēs. Tiešām iespaidīgs sniegums. Inadāls sniegums, bet, nu, protams, šodien arī veiksmīgs. Veiksmīgs, un es domāju, ka šajā spēlē individuāla spēle nepietiks. Kā varam redzēt, lietuviešu komanda visas meitenes spēlē, cīnās, un to vajag vēl kādai arī uzņemties un iemest, un hop, izpildā trīs punktu metienu, diemžēl garām, bet pacīnīties un sods. Jo, var redzēt, Marina Meibarī ir tiešām gatava atvadīties no Latvijas ar urrā, lai viņu atcerētos, ko viņa ir darījusi ar tādu uzņēmību un vēlētos, lai arī mūsu pašmājas spēlētājām ir tāda uzņēmība un nebaidītos kļūdīties. Jā, viņa neiemet visas metienas, bet viņa atkal aizmirst to garā metienu, aizmirst un dodas atkal cīņā. Atkal nākamais uzbrukums, iepriekšējais ir aizmirsts un atkal ir būs un tas arī un pārķērta piespēle un ātrajā uzbrukumā divi punkti vēl, un tas ir 22. punkts. 22 punkti, 10 metienu izdarīt, no kuriem 8 ir sasnieguši mērķi, 80% metienos. Tiešām ļoti labi uzbrukusi. Šodien viņi ir no spēles. Visi trīs no trijiem tamtieniem ir sasnieguši mērķi. Tāpat tās arī divas rezultīvas piespēles. 6 izpraucētas piezīmes pret sevi ir bijusi ļoti agresīva, bet, nu, redzam, sāk uzspiest jau savu spēles tēmu. Nu, šeit Meibarī aizsardzībā noslinko un uzreiz nekavējoties divas punktus no grozas apakšas gūst. Kazičinaite, kurai arī 12. punkts. Un kārtējais uzbrukums TTT Rīgai. Un jā, aizsardzība bišķiņ vajadzētu agresīvāk. Es domāju, ka to arī treneris Mārtiņš Zībarts pateiks puslaikā. Viss sākās ar aizsardzību, to mēs zinām. Čempions uzvar aizsardzība, un ja nespēlēsim aizsardzībā, tad arī uzbrukumā būs grūtāk tiktietiem punktiem. Un nē, tiešām nekļūdamies, bet paliek uzbrukumā 8 sekundes, un TTT Rīgai ir spēlētāji mājas laukuma atgriežās Paula Strautmane un Karlīne Pilābere. Dodot atpūtu piespēlētājām. Kata Kresniņa ievadīs Sāna Aut izspēli. Kata Kresniņai pagaidām 6 gūtie punkti 7 nospēlētās minūtēs. Kitī Lāksa lieliski izspēlēt, sēdēt bija brīvs tāmetiens, bet šodien Kitī Lāksa nespēja trāpīt no distances, tas ir līdz šim. Kitī Lāksai arī ļoti labas īpašības, viņa ļoti ātri aizmirst par savu iepriekš aizmirsto garām metienu. Šobrīd no trijiem tāmetieniem neviens nav bijis sekmīgs. Nu, atkal Baltku Jene atklātā laukumā, tur viņi ir bīstami uz labo roku. Šeit piespēle partnerei arī ļoti laba snaipere ir Kazičinaite. 15. Punkts Kazičinaite pret Meibarī. Šobrīd divu lielisku individuālo sniegumu duels.
ļoti, ļoti vakar arī aizvadīja šī spēlētāja numur 5. Labu spēli vakar cīnījās un svarīgākajos brīžos nebaidījās izmest. Un, jā, Kitija Laksai, man liekas, arī tas amerikāņi, tas bišķiņ pielips no Amerikas gadiem, kad viens vetiens izpildīts arī pat atceros Amerikā. Nu, bija kļūda uzbrukuma aizsardzībā vienalga skrien ir tak nākamā iespēja. Un tas arī man patīk, viņa met un viņa vēl metīs un redzēsim vēl daudz no Kitijas šodien. Izmestajiem metieniem un tikmēr Karlīna Pīlāvera stājās uz sodu metienu līnijas, lai vēl palielinātu mazliet tātad ar Rīgas punktu. Pārsvaru! Visam vienkārši Karlīna Pīlāvera nav spēlējis īpaši daudz, 3,5 minūtes līdz šim. Sezonā viņai 8,5 punkti, 5,6 atlaikošās bumbas. Protams, ka sezonā ļoti liels. Pārsvars arī pret vairākām komandām un arī šī statistika individuāli ir ļoti iespaidīga. Nu, vēl lielāks pārsvars solās būt šobrīd Latvijas čempionātā, kad būs jāatspēlē pret visām komandām. Ļoti labi ideja īstenībā bija izveidot šīs divas līgas. Līdz ar to arī bija ļoti interesants spēles. Nu, Zemlietu vēršu spēles vadītāji ieskrējusies pirmo reizi. Šodien dodas pa kreisi Boltkijiene un nav precīzi no groza apakšas. Es domāju, ka arī norādījumi ir no trenerā. Sūtīt spēlētājus uz kreiso pusi, kas ir tā vājā roka, un Kitija Laksto ļoti labi izdarīja aizsardzībā un lika aizmest grūti metienu garām. Tikmēr Pīlāvera ar bumbu meklē centra spēlētājs, ir palikuši 2 sekundes uzbrukumā, un paspējām trāpīt pa stīpu. Paulis Trautmeņa ļoti labi pacīnījās pēc bumbas, bet diemžēl. Un cik sīkstas un cik azartiskas ir lietuviešu basketbolists, tiešām prieks vērot. Nezinu, kas tur ir lācīt mēdarā, bet kā var izaugt šādas spēlētājas, kuras negriež ceļu pilnībā nevienam. Nu, divreiz mazāks viņas ir pa Aikla Kocku un par Karlīnu Pīlāberu šeit arī caurgājienā dodās atkal un atkal Boltkajiene. Un kārtējo reiziņu panāk sev vēlamo efektu, kas ir nepieciešams. Izstāsies uz sodmetienu līnijas jau 16 soda metiens izpildījuši Lietuvas basketbolu. Šeit redzam, kāds bloķēts metiens Kozičinaitis izpildījumā. Tiešām ļoti labi šeit devās palīgā savai partnerei un tika vainagot ar bloķētu metienu. 3 punktu pārsvars, 2 minūtes, 13 sekundes atlikuši pirmajā puslaikā. Jo, ka atceramies, tieši pirms spēles mēs pieminējām šo faktoru, kad mūsu meitenes ir augumā garāks un lietuvietis ir mazāks, jāizmanto šī iespēja, bet paskatoties uz mūsu centru spēlētāju pienesumu, diemžēl gribētos vairāk, ka sevišķi skatoties uz augumu pārsvaru un tām iespējām, ko mēs varētu izmantot. Kitija Laks vienreiz to izmantoja, Paulis Trautmanis izmantoja apakšā ieņemot vietu. Tā kā vajadzētu uzspiest. Metieni nekrīt šobrīd musējām. Ir brīvi metieni trīnīši, tā kā vajadzētu uz to apakšu un sodīt, lai arī lietuvietu klub šādi sodīt viņas, lai arī viņām šīs piezīmītes krājās un varam stāties mierīgi uz soda metienu līnijas izelpot, salikt visas lietiņas galvā, iemest 2 soda metienas un kārtīgi nostrādāt aizsardzībā. Ļoti laba kombinācija un Karlīna Pīlāvera bija nonākusi ļoti labā pozīcijā Kuzminskaite. Bija tā, kur pārkāpa noteikumus un sasniegt jau piezīme normu ir TTT Rīgā pretiniecēm. Un līdz ar to Pīlāberei iespējas gūt punktus. Pirmais sodmetiens precīzi, otrais arī. Nu, viena no tām spēlētājiem, kas pēc bērna dzimšanas ir atgriezusies profesionālajā basketbolā. Noteikti nav tas vieglākais uzdevums. Nu, cerēsim, ka Gunta vairs neatgriezīsies profesionālajā basketbolā, jo viņa pietiekami labi veica savu darbu tur, kur viņa šobrīd ir. Bet arī viņai noteikti būtu šis ķermens un kā viņa atjaunojas, arī būtu visaugstākajā līmenī atgriezusies Mayberry. Ieskrējusies starp divām pretspēlētājām, meklē partneri un šeit tomēr tiek fiksēts strīds bumba. Arī jāpiemina Aikla Kocka, TTT Rīgas komandā arī atgriezusies pēc bērna. Bet, nu, es pat teiktu tā, Liena, ka viņi izskatās labāk nekā viņi pirms tam spēlē. Jā, es arī jūtos daudz labāk. To es redzu, šobrīd minūtes pārtraukums. Vieną lošinį visada, ne, Rasa, Kristina, Kazas, Koda. Tuo pasas šie išdeginėta, ne, šie. Tave šitoj vietoj dažnai būna, kad ir mažestis deigia. Iš karto galim pabandyti čia įves kabulį apačią, ne. Jeigu ne, bam, kyli, ieškom čia, tada ateina tas pikendrolas ruošas, ne. Bet pažiūrėkit, jos ten keitinės ir tų mažų galim gaudyti ir trys, apačioj yra. Nu, ją pamatyti patekuotą, ne? Na,
dabar stojam asmeniškai. Viską keičiam gynybą šiandien. Diemžēl nezinu lietuviešu valodu, bet lietuviešu treneris norādīja uzbrukumā, kas ir jādara nākamās lietas. Un varējām dzirdēt pēc saucieniem, ka lietuvietis ir apņēmības doties laukumā un sekt. Tā kā ir palikuši minūte 41 plus 4 TTT Rīgai. Fināls pagaidām ir izdevies. Visi baudām šo svētdienu un, protams, atbalstam mūsu Latviju meitenes pret lietuvietēm. Kiti lāk saņem bumsturi, Marina Meiberīša šīs spēles rezultatīvākā spēlētāja. 22 punkti, lieliska piespēle. Jāgūs punkti ar kreiso roku Kārlīna Pilāberena. Šeit vajadzēja. Šeit runā treners un es arī jā, tur vajadzēja kārtīgi ar kreiso roku, ar visu sodu. Gūt divus punktus un vēl vienu soda metienu. Bet viss labi, kas labi beidzās, ir stājusies soda metienu līnijas Pilāberi vēlreiz. Un būs jātrāp šoreiz 2 no 2. Pirmais soda metiens, diemžēl, nav precīzi. Īsi pirms Latvijas izlases pirmā loga novembrī Karlīna satraumējās un nevarēja palīdzēt valsts vienībai. Noteikti būtu bijusi viena no spēlētājiem, kas ar savu agresivitāti un tādu neordinārām darbībām būtu ienesusi kaut kādu enerģiju, jo bija nepieciešams kāds spēlētājs, bet tikmēr sākusies te jau pirmā puslaika pēdējā minūte. Nu, ļoti pacietīgi lietuvietis mēģina atrast iespējas, kā uzbrukt. Tētē Rīgā ir pamainījis mazliet aizsardzību, arī nostājušies kā zonā, dalot cilvēks uzreiz ir mazliet apgrūtājums. Bet tik un tā ar pēdējām uzbrukuma sekundēm lietuvietēm izdodās gūt divus punktus samazināt līdz 3 punktiem rezultātu. Un viņi palikusi tikai pēdējā minūte spēlē. Nu, Meiberīs, pirmie trīs raidījumi bija precīzi, tagad nākamie divi nav bijuši precīzi, bet Megana Hapa groza apakšā izcīna savu trešo atlākošo bumbu un gūst piekto punktu. Meiberī riskē dodas pārķert, tomēr neizdodas pārķert šo piespēli. Pauls Trautman atkal ļoti agresīvi spēlē uz noteikumu pārkāpumu robežas. Nu, Kaspar Maļkustība lieliski apspēlē savu pretspēlētāju Koziči Naita, kurai 15 punkti šeit atkal ar cīņas par izkaro savu. Atlākošo bumbu lietuvietis un varēs stāties uz sormetina līnijas. Vēlreiz skatāmies labs pagrieziens un noslēguma pāris gan nebija precīzi. Šobrīd minūtes pārtraukums. Ir otrās ceturtais rezultāts par labu TTT Rīga vienībai. Un šobrīd atkal būs divi sodmetieni jāizpild Kauņas aistas vienībai. Nu, ļoti daudz. Nu, vēl pagaidām spēks pietiek. Tiešām, kur no kurienes rodas šis spēks lietuviešu basketbolistēm, bet šobrīd uz sodmetienu līnijas Kuzmins Kita. Tas ir tas lietuviešu, ko es jau pieminēju. Vai nu padodās, vai ne lietuviešu, nekad nav padavušās. Viņas ir cīņā un, man liekas, vakardienas garā vēlā spēle. Viņām ir devušas kaut kādu ekstra enerģiju galviņai, kājiņām. Un atkal, pēc zaudētu sodu metienu notiek cīņa pa katru bumbu, pa katru piespēlē. Ir iepriekšējā situācijā ar metienas garām, viņas starp trijām spēlētājām izcīna bumbu. Šeit atkal jau lietuvietēm bumbu un mums TTT Rīgas komandai ir jādodās aizsardzībā uz pēdējām 20 sekundēm. Nu, jo interesantāk mums, skatītājiem un visiem. Redzam šeit nelielu nesaprašanās un Marina Meiberī paspēja aprunāties ar pretinieku komandas spēlētāju par šo situāciju. Labs caurgājiens ar gariem Eiro soļiem. Un TTT Rīga komandai minūtes pārtraukums. Mārtiņš Zibērts pēdējās 3,1 sekundi grib izveidot kaut sakarīgu uzbrukumu.
Kā redzējām, Mārtiņš Zībērts uzzīmēja kombināciju šīm 3,1 sekundē. Viens ir zīmējums, otrs izpildījums. Tā kā skatīsimies, vai TTT Rīgai izdosies gūt punktus vai kaut vai sodu šajās 3 sekundēs. Meiberi izmet autu, dodās. Nu, te ir jāliek uzreiz pa grozu, es būtu metus. Diemžēl netikām nepiemetien, arī redzam Mārtiņš Zībērts ļoti... Nē, jautājums tev, Liena, par ko Megan Huff šobrīd smaida? Es nesaprotu, par ko viņi varat smaidīt šādā brīdī. Vai tā ir kāda aizsarga reakcija tam, ko viņi tikko ir izdarījusi? Bet... Muļķīgs lēmums, arī muļķīgs izteiksme, jo, man liekas, šajā situācijā katrs spēlētājs gaida, ka tev būs tā iespēja. 3, 2, 1, tev ir bumba, tev neviens nesedz. Un tik izmest pa grozu. Tas vismaz ir iespēja doties... 44-42 šobrīd rezultāts pēc nospēlētām. Pirmā puslaika šobrīd Kati Krēsliņa ar Raimondu aprunāsies. Šobrīd boksmanu Kati Krēsliņa rezultīvākā latvietājs Marinas Meibrīs Kati. Pēc vakardienas pārliecinošās sniegama šķiet, ka šodien vajadzētu būt vieglākai spēlēji. Tīpaši ņemot vērā, ka Kauņa aizvadīja smagu spēli. Tomēr sākums jau šķiet lik manīt, ka tāds nebūs. Jā, pašā sākumā sasitāks sodus, kā jau var redzēt uz tablo. Līdz ar to otrajā puslaikā jāsavācās visām un jābūt agresīvām aizsardzībā, bet gudri jādomā līdz, kur uzsisodas, kur tomēr atkāpties un nospēlēt gudrāk. Bijāt gatavas, ka Kauņas komanda cīnīsies tik sīvi un par katru bumbu un tomēr ņemot vairāk spēku atstāt vakardien, bet šodien viņi spēlē tā, kā viņam būtu divas brīvas dienas bijušas. Mēs respektējam jebkuru komandu, mēs zinām, ka ja viņi spēlē, viņi smāk spēlēt basketbolu, bet mums ir jāparāda, ka mēs esam pārliecinātāks un esam labākas, bet nu, šajā puslaikā tas neizdevās, līdz ar to ir jāuzlabo visu, ko es iepriekš minēju otrajā puslaikā. Paldies, ka atlaizot. Šobrīd neliela reklāmas pauze, bet pēc tās puslaika intervija ar Ievu Pulveri. Pēc pirmā puslaika 44-42 sīvi cīņi pagaidām šeit Olmskajā centrā, bet uz puslaika sarunu esmu aicinājis Ievu Pulveri, kura pat svarīgā brīdī gaidot bērniņi ir basketbolā. Tevi laikam nekas nevar atturēt. Nevar, jā. Gribas arī kaut kāds asāks izjūtas, kaut kādu adrenalīnu, pat ja nespēlēju, tad vismaz meiteniem līdzi uz laukumu balā. Valstsvienības galvenais treneris Mārtiņš Gulbis, kurš arī komentē, šobrīd nav pie redzesloka, tā kā var izteikties droši kā vēlēs. Pirmais puslaiks redzējām no TTT diezgan sīvu cīņu no Kauņas komandas. Ko no savas puses pamanīja, kas varbūt vairāk šobrīd TTT ir apmaini, atrodoties ģertuvē? Nu, ja godīgi, man tas nepārsteidz vispār nemaz pats. Arī, kad es spēlēju, tad nu, uz šādām spēlēm, kas nav Eirolīgas spēles, nu, ir grūtāk saņemties. Nu, tev kaut kur zemapziņā ir, ka tu vienmēr zini, ka tāpat agri vai vēlu, tu dabūsi to izrāvienu, agri vai vēlu, tu uzvarēsi to spēli. Nu, šeit arī tas pats ir redzams, ka pirmo puslaiku es domāju, ka Kauņi turās, bet man nav šaubu, ka otrajā puslaikā TTT ieslēgs citus ātrumus un to spēli. Par ko liecina tas, ka Marina Meibri ir guvis jau 22 punktus pusi no komandas iespētā, un latviešu basketbolistēm šobrīd tas 50 ir rūt mazāks, un mēs redzam arī piezīme norma ir jau maksimumu tuvu robežai. Nu, tas liecina, ka viņi daudz piespēles nedod, bet nu jāatzīst, ka viņi šodien metē diezgan labu procentu. Zin kā, nu ja jau met iekšā, tad jau pārmetums nevar teikt. Cita runa ir, kad tu met garām un tad nedomā par savām komandas biedrenēm. Nu, tad ir jākļūst mazāk sautīgai un tomēr jāpalīdz arī komandas biedrenēm, bet tu šobrīd jau pārmest nevarētu. Pagājuši, kad tu kopā ar TTT izcīnīji Baltijas līgas titulu arī tieši pret Kauņas komandu. Kas varbūt ir mainījies šī gada laikā? Tu esi redzējis varbūt Kauņas izpildījumā. Protams, mūsu komanda arī cits sastāvs. Tu, protams, neesi vairs palīgos.
Jā, nu sastāvi ir mainījušies, man liekas, diezgan krietni abām komandām. Kauņas spēlētājiem praktiski neviens spēlētāji nezinu vispār. Bet nu, lietuvieci vienmēr ir izcēlušās ar asu spēli, agresīvu spēli, un par viņām nekad nav viegli spēlēt. Šajā nedēļā TTT bija aizvada Eirolīgas spēle, ko viņi atteicās aizvadīt neitrālā laukumā pret Venecijas komandu. Šī varbūt diskvalifikācija no FIBA puses, cik tavuprāt, ir varbūt pamatot? Nu, ja godīgi, es domāju, ka ir diezgan pamatot. Es nezinu, uz ko cerēja TTT, ka viņiem neiedos to diskvalifikāciju. Nu, bet droši vien, nu jā, nu... Situācija ir kā tā situācija ir, nu, diemžēl Eiropas sezona ir beigusies, nu, jāpabeidz šeit mājās ir. Bet man tas nebija liels pārsteigums, ka FIBA pieņēma tādu lēmumu. Spēlēties arī izteicis diezgan lielu sašutumu par šo notikušo. Tu varbūt ir tās parunāt ar dažām no spēlētājām par to, kā viņi šobrīd jūtās. Protams, ka viņām gribējās pagranāt sezonu augstākā līmenī, nevis, nu jāatdzīst, ka nu šeit, protams, šī būs pēdējā spēcīgā spēle, pēc tam ir Latvijas pusfināla, kur nebūs liels intrigas. Skaidrs, ka viņām ir sarūktinājums par to, ka Eirokausa sezona neturpinās, bet nu es domāju, ka arī to koronas vīrusu nevajag pārspīlēt un nevajag celt paniku pasaulē. Mārtiņš Gulls ir atgriezies savā postenī un tagad varbūt varam nedaudz parunāt par valstsvinību, viņš arī sasmeidījās. Pieļauju, ka šobrīd valstsvienības jautājums tev nav aktuāls, ir svarīgākas lietas, kuras jāizdara par savu karjeru nākotnē. Es jau varbūt ieviesis vismaz savu iekšēko skaidrību. Nē, nu vispār jau tā būtu ļoti laba motivācija uz to novembri tā kā atgriezties. Nu, tas ir pusgads un man līdz tam ir laiks, bet nu, tas jau būs jājautā trenerim Gulbim, vai viņš gribēs redzēt man sastāvā kandidātos un tā tālāk. Viņš skrata galvu, tikai nezinu, uz kur pusi. Noteikti, ka viņš gaida šobrīd. Jā, šobrīd mēs redzam, ka drīzumā jau ir atsāksies spēle. Bet līdzjūtais varbūt ne man. Tas tev ir pašai pārsteigums? Ne, mans nav liels pārsteigums. Ka... Šokējot. Jā, tas nav liels pārsteigums. Tā ir gada no gada skaidrs, ka šāda līmeņa spēlē nu, ne visiem ir interesi nākt. Bet nu, cerams, ka būs arī interesants otrais puslaiks. Tagad tu vēl biji ar komandu kopā viespēlētājiem, viņiem ir skaidrības, kur viņus, piemēram, šo spēlu aizvada, kas šī ir par līgu, vai šie dažādie turnīri viņiem ir tik saiguši, ka viņus vienkārši iet un spēlē? Nē, manuprāt, ārzemnieks ar nav liels sajāks par to, kurā turnīrā mēs spēlējam. Nu, viņiem galvenais ir tā Eirolīga un tā pārējās, nu, ai, nu, taču uzvarēsim tā patām kaut kā. Bet nu, tas ir ne tikai ārzemnieciem, arī diezgan novērojams arī latviešu spēlētājiem, kad... Liels intrigas un motivācijas šajās līgās spēlēt nav, un tāpēc mēs katru gadu ceram, ka tomēr parādīsies vēl kādas spēcīgākas komandas, kas varēs sastādīt konkurenci. Bet ir reāli vispār kaut ko tādu cerēt, vai tomēr šie turnīri ir varbūt vairāk konkrēto valstu basketbola savienībām ķeksīšu pēc, lai mums būtu šāds teorēts Baltijas turnīrs, lai gan šeit vismaz sieviešu turnīrā intriga varbūt nav tā lielāka, un varbūt, protams, šajā spēlē pie šī konkrētā formāta. Nē, es domāju, tā Lietuvas iesaistīšanās noteikti ir plusiņš, jo pirms tam tas apvienojums ar Igauniju, nu tur principā nebija vispār nekādas jēgas no tā. Tad Igaunijas komandas tieši tāda paša līmeņa, kā mums visi pārējās komandas Lietuva. Jā, Lietuva ir vismaz kaut kādas līmenis, mazliet augstāk, un tas ir plusiņš, bet nu, jādomā, ka varbūt vēl kaut ko piesaistīs, nezinu, grūti pateikt. Skaidrs, labi, paldies, Ieva, un lai to gaidīšanas laiks arī drīzumā jau ir beidzis uz slavākās notas, un viss veiksmīgi rīt. Paldies. Un gaidam izlasē. Jā, paldies. Paldies, Ieva. Neliela reklāmas pauze, un pēc tās, protams, svārts komentētājiem Lienai Jansonei un Mārtiņam Gulbim. Atgriežamies Olimpiskajā sporta centrā, kur Duglas Latvijas-Baltijas sieviešu basketbola līgas fināls. Un redzam, Karolina Kozičinaite ir veiksmīgākā un labākā spēlētāja Aistis vienībā. Otro dienu pēc kārtas, arī vakardien viņai ļoti veiksmīgs sniegums. Redzam atkārtījumā labas mainkustības, laba bumbas izjūta, laba ķermeņa kontrole un uz labo pusi gūst punktus. Savukārt TTT Rīga vienībā rezultatīvākā Marina Meiberī guvusi tieši pusi no komandas punktiem. 44 TTT Rīgai, 22 gūti punkti Marinai Meiberijai, 3 precīzi stāmetieni, 5 precīzi divpunktu metieni. Nu, kas acīs krīt ir tas, ka TTT Rīga pirmajā puslaikā zaudēja cīņu pēc atlēkošajām bumbām. 19 atlēkošās bumbas Aistis vienībai, 17 TTT Rīga vienībai. Nu, kaut kas
Tur noteikti nav kārtībā, pret, skatoties auguma parametrus, tad TTT Rīgai šajā rādītajā pavisam noteikti vajadzētu būt absolūtai dominants. Sieviešu lielais fināls neliek mums vilties. Rezultāts 44-42 pēc aizvadītām 20 minūtēm. Un tik tiešām lietuvietas ir ieķērušās, sajutušas spēli, un TTT Rīga ir jāsāk spēlēt aizsardzībā un cīnīties pēc bumbām. Jo varējām redzēt, kā aizmest metiens garām, trīs musējā stāv, viena lietuviet ieskrien iekšā un paņem bumbu, tāpēc arī mēs zaudējam šo cīņu pēc bumbām. Vajag vai grību spētu vairāk musējām to deksmīti. Jā, esam uzvarējuši divas iepriekšējās spēles ar plus 50 vidējo, kā mēs izreitinājām Mārtiņu, jā. Bet sieviešu basketbolā var atnākt pilnīgi tās pašas komandas, pilnīgi cita diena, laiks, apstākļi. Šis ir lielais fināls un, man liekas, skatītājiem viņš neliek vilties, jo visi sēžam savos krēslos vai nu pie TV ekrāniem vai šeit zālē. Un tādā kā neticībā, kas nu tagad būs nākamās 20 minūtes, bet tas ir tikai mūsu paša TTT Rīgas komandas meiteņas rokās. Pamanīja starta pieciniek treneris Mārtiņš Zibers, Kati Kresliņa nāk laukumā Paulis Trautmans vietā. Zetai Meļnikai pagaidām 7 minūtēs 0 punkti, neviens izdarīts metiens, viena atlikusī bumba, viena rezultatīva piespēle, nu, ir, kur pielikt. Tāpat tās arī Brinta Drameka palikusi sausā, viņai 11,4 punkti vidēji. Šajā līgā 5,2 atliekošās bumbas, tāpat tās arī vairāk kā 4 rezultatīvas piespēles. Nu, savukārt runāt par lietuvietēm, protams, tur nekas neizbrīna. Komandas līderis ir bijušas uzdevuma augstumās atkal labā pozīcijā, atkal lieliskas mājkustības un atstāja Jaņos Meiberi. Ja Meiberi uzbrukumā visi kārtībā, no tad aizsardzībā gan viņai pagaidām neizvadās apturēt Koziča Naiti, tāpat tās arī Volku Jene. Komandas vienīgā spēlētāja, kas ir spēlējusi Lietuvas valsts vienībā. Viņa 9,5 rezultatīvas piespēles, bet domājams, ka jaunā Koziča Naite, 21 gadu jaunā spēlētāja, pavisam drīz arī nonāks Lietuvas izlases radarā. Jā, jo attieksme ir viņai, pareizā ķermeņa valoda, super mūviņi, kā lai saka mums basketbola valodā. Jā, kustības, ir viņai, Latvijas. Kustības, paldies. Mārtiņa, tā kā, jā, ir viņai viss pareizā attieksme, kustības ir un tikai vajag ar smagu darbu, es domāju, ka trīs arī redzēsim viņu Lietuvas valstsvienībā. Bet izdevās TTT Rīgai atspēlēt divus ātrus punktus, Hafai no kreisās puses, Bumiņa negribīgi, bet tomēr ieripoja grozā. Un tagad TTT var atkal veidot uzbrukumu un ir pirmie divi punkti arī Dramē. Nu, Dramē arī šajā logos, kas bija gan FIBA logos, paspēja uzspēlēt Zviedrijas izlases sastāvā. Olimpisko kvalifikācijas turnīrā gan tiesa Zviedrijas valstsvienībai neizdevās kvalificēties olimpiskajām spēlēm, bet bija viņi nopelnījuši šo vietu iepriekšējā Eiropas čempionātā astotdaļa finālā pārspējot Latvijas valstsvienību un pēc tam arī izcīnot piekto vietu. Šeit Kati Kreisliņa labi iesāka ātro pretuzbrukumu piespēle Meiberijai, noteikumu pārkāpums pret Marinu Meiberi un Marinai Meiberijai būs iespēja stāties uz surmetē līnijas. Ar pārliecību devās ātrajā uzbrukumā, jā, lietuviešu treneris ir mazliet nesaprašanā, par ko arī piesauc tiesnesi, izskaidrot šo situāciju, bet ja tu dodies ar pārliecību neizmaini savu metienu, ko mēs tagad arī mācam jaunajām meitenēm, nav ko izdomāt. Tu ej ātrajā, tev ir jāmet savs metiens un aizsargs tur pats arī būs vainīgs, ja gadījās priekšā, tā kā to arī Marina izdarīja, gāja droši, metu no kreisās puses izcīnīja piezīmi un divus sodu metiens un plus 6 TTT Rīgai. Jāspēlē vēl 8 minūtes un 20 sekundes. Nu, protams, ka Marinas Meiberijas individuālā meistarība un kvalitātes, kā viņa spēja apspēlēt savu pretspēlētāju viens pret viens, ir visaugstākajā līmenī, nepavēlti kļuvusi par NCAA čempionu pagājušajā sezonā. Un šajā vasarā būs arī Los Angeles Sparks treniņu nometnē. Redzēsim, ja viņai tas izdosies treniņu līgums. Nu, jāpiezīmē, ka arī Latvijas basketbolista Elina Babkina ir izpelnījusies vietu šādu līgumu. Šeit ļoti neapmienāts ir treneris. Jāpiezīmē labi, kad mans kolēģis Raimonds piefiksē faktu, ka tomēr Teksas svinībā Dallasā būs uz treniņu nometni, jo aizmainīta pēdējā brīdī bija Marina Meiberi, bet tas nav tik būtiski. Elina Babkina būs arī nopelnījusi līgumu, bet šeit nopelnījusi tehnisko piezīmi. Treners ir sajūtis, kad spēle iet un neapmierņam tiesnešu lēmumi, jo es domāju, ka viņš arī ir maksimālists un redz, ka spēle iet punkts punktā, viņš ir uzvarēt un katra svilpe šajā situācijā būs svarīga un treners izpelnās tehnisko piezīmi. Tā kā riktīgs fināls ar asumiņiem jau sāk domāju, parādīties. Domāju, ka taktiski šeit nospēlē galvenais treners Kauņas aizsvienību redzēja, ka kaut kur
nedaudz varbūt zaudē enerģijā spēlētājs un uzreiz Kondratovičs, lietuviešu speciālists, kurš vairāk strādājas arī ar jauniešu izlasēm, nekavēties iedod toni, spēlē šeit Brinta Dramē, nav precīzi Zentai Meļnikai pirmā atlaka, labi izspēlē, ekstra piespēlē, hafai tālmetiens vēlreiz nav precīzi, bet Brinta Dramē pacīnās, nu redzam, zaudē kaut kur ātrumā šajā puslaikā, un kas par tālmetienu Marinai Meiberijai, minūtes pārtraukums Aists vienībai. Atkārtējumā otrā puslaika veiksmīgās darbības. Nu šobrīd 10-2 TTT Rīga izrāviens. Tas arī bija tas, ko mēs minējām, ka trešā ceturtdaļas sākums būs atslēgas moments Kauņas vienībai. Un šobrīd nav izdevies atbildēt ar TTT Rīgas enerģiju, ko piedāvā mainīt šajā posmā kopumā, jo TTT Rīga ikdienā aizved savu spēles olimpiskajā sporta centrā. Marina Meibri vēlreiz dodas uz pārķēršanu, tomēr tiek fiksēts noteikuma pārkāpums 28 punkti 17 ar pusi nospēlētās minūtēs. Šeit vēl aprunājās viņa pretnieku komandas līderi. Trešā personīgā piezīme Marinai Meibrijai. Zibats neizšķirās par spēlētāju mainas, turpinot ceļu savai saspēles vadītājai numur 1. Jo jāspēlē vēl daudz un trīs piezīmes vēl nav tas, trakākais un riska faktoriņš, bet nu, tomēr ir jābūt viņai piesardzīgai, jo, kā var redzēt, viņai patīk izaicinājumi, viņai patīk pārķert bumbas un kaut kur pielikt roku. Tā kā, jā, pagaidām arī vēl paliek laukumā, bet, nu jā, ja spēlētāji iemet uz 28 punktus vairāk kā pusi jau no komandas, tad jābūt viņai piesardzīgai. Un notiek spēlētāji maiņa, Marina dodās malā un laukumā atgriežās Kitī Laksa. Kitijai Laksai pirmais puslaiks ne īpaši sekmīgs, neskatoties uz iepriekšējo pusfināla spēli, kur bija ļoti rezultāti, jo visi pieci mestie tālmetieni nebija sekmīgi, kaut gan iespējas bija pietiekami labas un metienu pozīcijas bija tās, kurās parasti Kitī ir precīzi, šeit gan lieliski izspēles groza apakš, nu šīs ir tas, ko dod Kitijas Laksas metiens. Kitijas Laksas labais metiens, ka nedrīkst palīdzēt no Kitijas, līdz ar to viņi izveidoja ļoti ātru un veiksmīgu aizsargu uz Megana Haf, kura arī uzreiz ir precīzi savā pirmajā soda metienā. Jāsoda apakšā zem groza, to mēs pieminējām, un Hafa to dara, jā, ķermeņi nav tie paši, kas Eirolīgā. Šeit mazliet ir mazāks spēlētājs, un arī tur viņi jūtās mazliet vai labākā zivs ūdenī, ka viņi var tomēr aiziet tur apakšā, bišķiņu paspiest un stāties arī uz soda metienu līnijas. Tomēr lietuvietis dodās uzbrukumā, uz pieminētās pāda izspēlē ārā, gan rīz kļūdās, bet saglabā bumbu. Uzbrukumā ieti palikuši 6 sekundes uzbrukumā, Zenta Meļnika lielisks no bloks, un Kauņas komandai palikuši 4 sekundes uzbrukumā. Tikai laiks sagatavot gala autu un mēģināt gūt vai tad Rīgai apstādināt šo uzbrukumu. 11-2. Trešā sadēļas rezultāts brīviespēja bija mest, uzreiz to neizmantot, dodas uz pustālo metienu. Nav precīzi, skatās Hafa, kura tad bumbu ņems. Pirmā pie bumbas ir Brinta Dramē, noteikuma pārkāpums pret Zviedrijas izlases basketbolisti. Un redzam, nu, nav vairs tā jauda, nav vairs tā enerģija un tā dzirkstāle. Protams, ka visas līderis spēlē vairāk kā 20 minūtes. Un, protams, ka kaut kurā, kādā brīdī tā baterija tomēr nosēžās. Arī Duracell baterijas nav mūžīgas, arī viņas ir jānomaina kaut gan. Viss efektīvākās no visām esot pārbaudījis. Bet tik un tā, kaut kad jau pienāk arī gals, un es domāju, jā, varbūt viņas bija pirmās 20 minūtes ar enerģiju, kājās bija, un arī tas puslaiks, tomēr tu aizēji ģērbtuvēs 15 minūtes nosēdi, un ķermenīs mums tā kā atdziest, un tad ir grūti atkal dabūt otru elpu, bet to tikmēr TTT Rīga ir ieguvusi otro elpu, un Kata Kresliņa realizēja 3 punktu
metienu. Un tad Rīga izvirzās vadībā ar 15 punktiem jau. Pamazām. Tikpat, cik šobrīd vadība, tik arī gūtie punkti. Pirmajās 4 minūtēs, 3. ceturtdaļā 15-2 izrāviens padevies. Un noteikti jāsāk meklēt, kas par piespēli fantastiski nospēlē. Botku Jienes 6. rezultatīvā piespēle viņai. Un ar skatienu nomānī redzam atkārtamā vēlreiz lieliski ierāvās tur Hafa nogulēja. Un divi viegli punkti aizsts vienībā. Lietuvas izlases, Lietuvas komandas spēlē zonas aizsardzībā, un tas uzreiz apgrūtina tādu kā uzbrukumu TDD, bet tas ļoti, ļoti labi izmanto šo ieskrējumu Hafa un realizē divus punktus TDD komandai, jo zonas aizsardzība ir ļoti neparocīgas komandai, kas grib ātri kustēties, skriet, un tas bišķiņ piebremzē. Man pašai tas vienmēr izsits, sevišķi komanda, kas visu laiku spēlē zonas aizsardzībā, izsit no tā sava ierastā caurgāja, lai tomēr cenšās iet pats saisināt. Kauņas komandas līderi, paspēles vadītāji, šoreiz garām, un TTT Rīga var veidot kārtējo uzbrukumu. Piespēle Zentai Meļķai iekšā izspēle ārā, dravē 3 punkti, ir atvērsies. Pirmā puslaikā pabeidz ar 0 punktiem, tad tagad jau viņi ir atzīmējusies ar 6, ja nekļūdos. Nu, tieši tā, bet nu redzam, turpinās TTT Rīgas izrāviens 18-4 un jau tuvojas 20 punktu pārsvaram. Un gribētos, ka šis ir brīdis, kad jācenšas Kauņas vienībai. Atgūties, redzam ātrās pārējas un jau mīnus 20 uz rezultātu tablo. Un treneris Zibards arī mudina savus spēlētājus skriet, doties aktīvi sekt. Nu, šķiet, ka lūst viss, kas var lūst kopējā aiztas komandas mehānismā. Un tas ir tikai cilvēciski un saprotams, ko visam noteikti. Un arī jāpiezīmē, ka jau nospēlēts vairāk kā 5 minūtes, un DTT Rīgai tikai viena komandas piezīme, kas ir liela, liela atšķirība, un kāpēc ir šie plus 20, jo neesam sasituši sodus, to strādājam aizsardzībā, pārķeramies, dodamies ātrajā uzbrukumā un realizējam savas metienas. Tā kā esam uzlabojuši aizsardzību, un Zenta Meļņika izcīna un gūst savus pirmos punktus, un seko vēl viens minūtes pārtraukums no Kauņas aiztas komandas. Līdzīgs scenārijs kā vakardienas pusfināla cīņās starp TDT Rīgu un Liepāja. Ja vakardien trešā ceturtdaļa noslēdzās ar 33-2 par labu TDT Rīga vienībai, tad šobrīd trešās ceturtdaļas rezultāts ir 24-4 pēc nospēlētām 6 minūtēm par labu. Un šeit atkal kļūdās aiztas vienība, līdz ar to vēl vairāk var palielināt Kitijā Laksē pustālais metiens un jau 26-4. Kitijā Laksē redzījums ar 8 punktiem, tā kā kā ieslēdz agresīvāk aizsardzību, kā visa spēle iet, uzreiz arī metiens pavarās. Ja pirmā puslaikā spēle negāja, iekritām aizsardzībā, metiens arī nebija. Tagad viss ir, aizsardzība ir, visas ir savās vietās, tikai brīvs metiens, un viņš ir jāalizē. Arī ķermeņa valoda tātad Rīgai ir pilnīgi savādāka, un var redzēt, ka Kauņas komanda ir nogurums, viņas ir. Vakardienas 55 minūtes ir pievarējis. Āja, piemžēl, Āja Kalkocka aizmet garām divus punktus ātrajā uzbrukumā. Nu, ļoti labi iespēja sagādāja Marina Meiperī, kur īsu laiku atpūtās uz rezervista soliņu. Tomēr Aija Kulkocka nebija precīza. Nu, labi izspēle atkal, tomēr arī aiztas vienības spēlētājs nespēja gūt punktus no labām pozīcijām. Neko ilgi neizdomā. Marina Meiperī apstājās uz tām pie līnijas un ir precīza 72-46 Meganai Hafai. Jau 15. punkts šī vakar cīņā. Tikmēr aizsardzības komanda var redzēt, uzbrukums ir pierimies, mazliet jau lēnāk spēlē. Un
Es tā kā spēlētāja, jā, mēs esam pat ETD rīt, bet es pabām komandām, es vien vēl jūtu un apbrīnoju šo meiteņu gala spēle. Tomēr fināls, un mēs visi gribējām pavadīt šo vakaru pie tādas sīvākas spēles, bet cepur nos meitenēm. Viņas ir izrādījušas labu pretestību, un tagad galvenais ir, lai tā spēle tādā neieiet jau tādā kā lēnākā ritmā, bet tomēr pēdējās 12 minūtes aizvedam uz tādas foršas, patīkamas nots un kitie laksai. 3 punktu metiens, diemžēl garām, bumba paliek, tomēr vēl TTD Rīgai. Sestais neprecīzējas tāmetiens Kitijā Laksai šīvakara cīņā. Nu, šāds pārsats noteikti dos iespējas ar jaunajām spēlētājiem sev pierādīt šīvakara cīņā. Nu, salūza aizsvinību gribētos teikt, ka nu šobrīd nav īpaši daudz varianti, tīpaši, ja Maiberija vēl ir precīzi no tālās distances 30. Pirmais punkts Marinai Maiberijai. Un viņai rezultatīvākā spēle savā īsajā karjerā Latvijā, spēlējot šajā līgā. Tomēr pret Šauļu vienību 35 punkti ir bijuši. Tā kā iespējas vēl uzlabot šo statistiku. 35 punkti, 16 atlākošās bumbas viņai bija pret Šauļu vienību. Redzam, Meiberi ir uzkārstus, gaida iespējas uzbrukt, labi iespēli groza apakšā. Un tur Ajeka Kautska 2 punkti no groza apakšas. Aprīno man Marinas Meiberijas apņēmība uzbrukumā, iemetot trīnīti, vēl aizvien viņa vēl pieprasīja, ka tur bija stots. Arī aizsardzībā visu grib regulēt kā tiesnesis, ka tur bija nosaigāts. Un visur viņi ir, visur iesaistās apņēmība, pārliecība viņai netrūks, varam šeit redzēt. Iemet uz 3 punktus, vēl ar ko, vēl aizvien kaut ko nav apmierināta maksimāliste. Viņa grib palikt šeit, viņa negrib braukt prom. Viņa negrib, viņa saka, trener, redziet, es varu iemest vairāk kā 30 šeit man projām. Nē, es domāju, ka viņai jau ir ieslēdzies nākamā gada, vai arī vasaras sieviešu NBA. Jo es domāju, ka viņa vēl kaut kur uzspēlēs šajā sezonā. Nezinu, kā ir sievietēm, kad beidzās šis transfer loks, vai ir iespējas vēl, jo vīriešiem līdz februāru. Lai noslēgumam bija iespēja vienu pieteikt pēc Mārta, ir vēl iespēja vēl vienu. Līdz Mārta vidum ir iespēja pieteikt vienu, un Marina Meiberija nopelna arī tehnisko piezīmi pie 33 punktu pārsvara. Saņem savu ceturto personīgo pārkāpumu un dodas atpūsties. Tā kā neesmu pārliecināts, bet es domāju, ka tā arī varētu būt, ka Martā vēl ir iespēja. Viena iespēja, bet jā, Marina Meiberija ir neapmierināta par šo. Bet, nu, ko viņai zaudēt? Viņa izbaudi tādu, viņa ir spēlētāja, un tur nu, mēs neizmainīsim neko. Viņa ir tajā basketbolā iekšā, viņa pārdzīvo par katru tehniskā. Tomēr cēp piektā piezīme viņai jau piektā, dzīve viss, Latvijā ir beigusies. Viss beigusies, viņa var doties uz soliņu, nosīties šo spēli no malas un rekordu. Mēs tos 36 nesagaidīsim, tā kā šī fināla spēle viņai paliek ar 31 punktu. Nu, visticamāk, viņa kļūs arī par Douglas līgas. Jeb. Baltijas basketbola līgas MVP. 50. Jā, jo skatītāji nekur neaiziet, jo pēc šīs spēles būs ceremonija, kur apbalvos pirmo, otro vietu un paziņos arī MVP un simbolisko piecinieku. Pusotra minūte atlikusi trešajā ceturtajā spēlētājā maiņas veikusi arī aizsvienību Laksa. Labi nospēlē aizsardzībā Vanesa Jāsa, nākas pirmo reizi laukumā. Labs ātrais uzbrukums un Paula Strautman ir precīza no groza apakšas ātrajā pretuzbrukumā 80-46. Šobrīd rezultāts 36-4 ir trešās ceturtais rezultāts. Labs caurgains un arī 2 punkti no groza apakšas. Petra Naita gūst savus pirmos 2 punktus. Jā, tieši tā atkārtojās vakardienas pusfināls, kad TTT Rīga no ģērbtuves iznāca un neļauj komandai iemet vairāk kā diviem vai Liepājas komandai neļauj vairāk iemet kā diviem punktiem. Šobrīd ir 6 punkti. Kauņas komandai Kitī Laksa realizē 3 punktu metienu. Var redzēt, ka spēlētāji, kas ir metēji, tas ir ļoti svarīgi. Un pie plus jau gandrīz jau 40. Ko vēl vairāk priecāties skatītāji arī ir atdzīvojušies. Stress ir pārgājis, nav punkts punktā spēle un atdzīvojušies. Jo, ko es ievēroju, latviešu skatītāji, kā ir kaut kā tuvāks spēles, mēs esam plusiņi un mums liekas, kas nu būs, kāpēc tā notiek. Kā viss ir, visi labi, viss ir kārtībā, mēs atdzīvojamies, smaidi parādās ceļā un varam izbaudīt šo spēli. 39 punkti trešajā ceturtdaļā, gandrīz tik pats, cik pirmajā puslaikā kopumā 44 bija TTT Rīgai, tā kā nu, cita apgrieziena, cita ātruma un cita jauda tika ieslēgta trešajā ceturtdaļā, ar ko būs pietiekami, lai izcīnītu 7. Titulu pēc kārtas, visam noteikti nav vairs tur. Neviens jāmāna un jāstāst, ka Kauņas vienībai ir iespējas atspēlēties. Viņas jau savu ir izdarījuši. Viņām vakardien bija lielais fināls. Redzam arī līderis uz rezervistu soliņu izdarījuši to, ko viņas varēja šovakar. Un visticamāk, ka laukumā vairs nedosies. Ļaus izspēlēties jaunajām basketbolistēm, lai viņas arī izbaudu šo
fantastiskā fināla atmosfēra. Jā, un domāju arī, ka mēs redzēsim arī TTT Rīgas vēl divas jaunās spēlētājas, kas jau ir izcīnījušas zelta šajā līgā. Tā kā priekšā mums vēl palikus pēdējā ceturtdaļa. Izbaudam šo svētdienu. Tuliņās atgriezīsies sveitenes laukumā uz pēdējām 10 minūtēm šajā Baltijas sieviešu finālā, kur tiekās TTT Rīga ar Kaunas Aistes. Un rezultāts šobrīd 83-51, kaut gan pēc pirmā puslaika pilnīgi rezultāts bija savādāk, tikai diviem punktiem vadībā bija TTT Rīga. Un pēc pārtraukuma TTT Rīga atgriezās pilnīgi savādākā sejā. Un arī Aistas komandā, kas vakar aizdīja trīs pagarinājumus, iestājās nogurums, lūzums, kājas, galviņi jau sāka just, un TTT Rīga to izmantoja. Un šorīd atrodās vadībā ar 32 punktiem. 39-9, tieši 20 punktus guva. Atrodās 30 punktus vairāk guva TTT Rīga vienība trešajā ceturtdaļā. Ja vakardien gūtu 33, tad šodien nolēma par 6 punktiem vairāk gūtu. 39 Vanesejās, Kata Kreisliņa, Aija Klakocka, Brita Drame un Karlina Pībelābere. Vanesejās iespējas gūt pirmos punktus un Vanesejās ir precīzi no 2 metiena zonas. Nu, pēdējās 10 minūtes šajā līgā, šajā sezonā pavisam noteikti. Un līdz ar to skatīsimies, kā viss atrisināsies šeit noteikuma pārkāpums. Un arī redzam, ka tomēr vēl ir līderi Kaziči Naite palikus laukumā. Aistis vienībai, nu viņai ļoti, ļoti ilgs posms laukumā pavadīts vispār kopumā šajā fināla turnīrā. 51 minūte vakardien, šodien jau 26. Ļoti ilgs spēles laiks viņai. Un, kas jāatzīmē, viņi ir guvis 17 punktus, bet nevienu piezīmi nav izdarījis. Tā kā viņi ir agresīvi, viņi ir redzami spēlētāji, tie pašā laikā gudri nospēlē. Un tāpēc arī viņa spēles laiks ir daudz, ka viņa var gan uzbrukumā aizsardzībā nospēlēt tīri. Šeit Katē Kresliņai piezīme, nē, tomēr, jā, Katē Kresliņai piezīmētāji trešā viņai. Bet nu vismaz, lai izcīna divus punktus no soda metiem, mēs vienmēr sakam, ja es palaidu spēlētāju, ja sit, tas sit tā, lai neiemet divus punktus šoreiz. Nu, pavisam noteikti jūsu kolēģis Juglas sportskolā Jānis Laks ir vīrs, kam ir jāprast šādi jautājumi, kā ir jāsit noteikumu pārkāpumu, jo nu, viņš jau nu noteikti mācēja, un tieši arī viņš tiek parādīts mums ekrānos. Kitijs Laks teica, protams, viņš arī ir tribīnēs. Nu, diezgan grūti būtu mūsdienu basketbolā Jānim Laksam spēlēt, visticamāk, divu pārkāpumu un būtu jāatvadās, jo divas nesportiskās piezīmes ir noraidošās piezīmes, bet nu, savā laikā, kad noteikumu ietvaros tas tika atļauts, tas tika darīts nevainojami. Un, ja tiešām, ja Jānis Laks bija aizsardzība, es atceros, man tēc arī tajā laikā spēlēja, tad, ja Jānis uzsita šo sodu, tad aiziet uz sodu metiem līnijas, roka tirpa tā, ka, nu, bija grūti, ja mēs arī tos soda metienus. Nu, Vanesa Jāsa, 5 punkti pēc kārtas, ļoti labi iesaistījusies spēlē viena no jaunākajām TTT Rīgas basketbolistēm. Šeit labi piespēle, neļauj izmest no vietas, bet labs caurgājiens. Tomēr Binta Drame pēdējā brīdī spēja izsist bumbu un 5 sekundes atlikušas vēlreiz labi izspēle. Tomēr kļūdās piespēlē Kaunas vienības basketbolistas un līdz ar to bumbu nonāk TTT Rīgas vienības rīcībā. Jāspēlē vēl 8 minūtes un 40 sekundes un zinot, ka TTT Rīgā ir tradīcija pa 100 iemesto punktu, nu, es domāju, ka būs 100, un man liekas, šajā sezonā viņām ir bijuši tik daudz 100 punktu spēles, un es pat zinu, kas tai spēlētājai ir jādara. No. Man liekas, ka ir Jānis Kūka, bet es kļūdījos. Viņas šogad ir pamainījušas kaut ko savādāku, uz šampanieti. Opa. Tā kā, jā, opā, no Kūkām mēs esam aizgājuši uz šampanieti, un tā kā redzēsim, kas no februārī šodien. Vien ir bijuši trīs spēles, kur ir pārsniegts 100 punktu robežas, tāpat tās arī janvārī ir bijušas divas spēles, tā pret to pašu jau pieminēto Kibiršķis vienību, tāpat tās arī pret Tartu vienību decembrī. Nu, būtībā viena, divas spēles katru mēnesi ir bijušas, kur ir pārsniegts 100 robežas, tāpat tās arī pret Šauļu vienību. Nu, katrā mēnesī ir bijušas vismaz viena spēle arī pret RSU vienību oktobrī, tā kā diezgan daudz šampanietis ir dzert šajā sezonā. Es domāju, ka viņas taupa līdz sezonas galam, kā nekā sportistas gaida, ka tagad lies kausā un dzers pie viena. Vai nu tas būs šis čempionāts. Un šeit mēs ekranā redzam mūsu jaunievēlēto Latvijas basketbola savienības prezidentā, patās arī TTT Rīgas vadība, menedžers
vadības groža Edijs Eglīts un arī komandas ģenerālmenedžers Agils Lūss. Vanesa Jāsa vēl vien iespēja izmildīt tāmetien. Vanesa Jāsa 8 punkti pēc kārtas. Jā, un šie punkti, ko mēs redzējām pirms minūtes, tāpat viena vieda, viņi arī gatavojas sapucējušies uz lielo apbalvošanas ceremoniju. Tā kā tiešām palieciet un redzēsim viņus arī darbībā laukumā pasniedzot šīs medaļas meitenēm pirmajai un otrajai vietai. Tikmēr Kauņas komanda ir uzbrukumā, meklē aizsardzībā, redzēja, kad ir lielās peldē palikts, bet mazo katru krēsliņu un ļoti, ļoti pacietīgi atrada šo spēlētāju. Ir izmantojot, rekur var redzēt, smuku piespēlīt, pauzīt un divi punkti Kauņas komandai. Pilāber nogada Brintē Drāmek bumbu, meklē brīvos partners, atrod Aikla Kocku un tur Pilāber ir uz dēļiem ļoti agresīvi. Pret Karlīnu nospēlē Petra Naita, viņai trešā personīgā piezīme. Nu, gaidāms, ka vēl divas jaunās spēlētājas TTT Rīgas sastāvā. Visu pirms Anita Miķelsona un arī, protams, Paula Mauriņa varētu doties laukumā, jo nu, pārsvars ir neatspēlējams, pēc noteikti no Kauņas komandas skatpunkta. Aikla Kocka lielis gan, bet tiem žēl karām cīņās, turpin cīnīties un sots uzbrukumā. Aija, protams, pārdzīvo, vajadzēja iemest ar pirmo, bet nu, skaists, ka caurgājiens gar gala līniju, šeit mazliet algonīts. Bet jā, tiešām noteikumi, Mārtiņ, tu arī piekritīs man, mainās ar katru gadu. Es arī tagad uzspēlēju, jo tamatier līgā dažreiz tiem tiesnešiem prasu, ko tas nozīmē, kāpēc tā, jo mainās tiem, ja tu neesi tajā... Tev arī izraida ārā? Nē, es vēl neesmu izraidīta, bet nu, šā tāda esmu ar viņiem. Kas tagad tas tāds, kāpēc tā? Jo noteikumi nu, nespējam mēs sakot Nē, līdzi, tas... mainās. Un mūsu laikā, man liekas, bija vienkāršāk. Uzēja bumba, 5-5 spēlē, skrien. Es ceru, ka dubultamāt ir līgā nav video atkārtojums. Neskatās tiesneši video atkārtojumu par to. Vai... Man liekas, ir tikai augstākās drīz būs, līgās. Tā kā neuztraucies. Drīz jā, arī varēs, būs spēle ieliks no pusotras stundas līdz 2,5 stundām, jo jāskatās katru epizodu. Atkārtojums, jā, kur dažreiz liekas nu, tā normāla situācija, kur viss ir skaidri redzams. Nē, tomēr jāpiet. Bet nu jā. Tas ir inovitātes, tā ir mūsdienu tehnoloģija. Jā, tā ir tehnoloģija. Jāiet līdzi un tur neko nevar mainīt. Jā, tā kā ir interesants, paliek viss interesanti. Domājams, ka mums vēl nav tik traki kā futbolā, protams, ka futbolā pat apskatās vai ieskaita vai neieskaita vārds. Un tur nosaka sistēma vai ieskaita vai nē, tev vismaz tiesnešiem ir kaut kāda arī svara, ka viņi var noteikt vai ir ieskaitīts vai nav ieskaitīts. Šobrīd Miķelsona nāk uz savu laukumā, tāpatās arī Vanesa Jāsa nāks drīz atpakaļ laukumā. Anita Miķelsonai pirmā iespēja netiek izmantot, otrā ir un 97. punkts TTT Rīga vienībai. Jāspēlē vēl 5 minūtes un 20 sekundes un rezultāts 97-60. Tiešām var jau pamazām jau TTT Rīga gatavoties lielai ceremonijai un izbaudīt šo vakaru ar uzvaru. Tikmēr mēs jau projām gaidām to 100. punktu. Man pašai kā spēlētāji tas ir interesanti. Es esmu spēlējis komandās, kur tikai kūkas vai cepumi bija jānes pa 100. punktu. Pat neesmu nekādu kulināru, tāpēc mēģināju to 100. punktu neievest. Ir dzirdējis, kad arī pits tiek nesas, bet par šampanēt nebija dzirdējis. Tāda interesanta nianse katram, protams, ir savs un katram kaut kas cits garšo labāk, bet tas tomēr nav īpaši svarīgi. Šeit katra krēsliņa lielas nocīnās un ievadīs kārtējo ātro uzbrukumu otrajā puslaikā TTT Rīga vienība. Miķelsons šeit apstājās nevajadzīgi un tiek fiksēts tehniskais braids nosteigās. Jā, un TTT Rīga izdara lielu maiņu malā. Noiet, var teikt, vispamat piecinieks un laukumā pirmo reizi Paula Mauriņa. Paula Mauriņa ir pirmo reizi uznākas laukumā, arī iespēja uziet fināla spēlē un izcīnīt otro zeltu. Nu, ļoti interesanti turpināsies cīņa TTT Rīga vienībai arī Latvijas čempionātā. Un jau 7. martā būs jādodās uz Daugavpili, jāspēlē pret Daugavpils vienību, pēc tam jādodās uz Liepāju, varēs apceļot Latviju, apceļot Latgali, tāpat tās arī Kurzem iepazīt. Būs palikuši tikai divas viesspēlētājas, šeit trīs lietuviešu basketbolistus cīnās pa vienu bumbu, tomēr neizcīna. Un būs jāspēlē pret visām komandām, atcīmredzot vienu apļu turnīrs. Un pēc tam jau arī izslēgšanas spēles, pusfināls un fināls. Nu, protams, ka TTT Rīga ir neapšaubām favorīti. Jebkurā sastāvā, kurā būs Miķelsona neskatās grozu virzināt, Zenta Meļnieks saņem bumbu muguru pret grozu, apspēlē. Un mētiens nav precīzs, bet Mauriņa ļoti labi iesaistās ciņā par atlēkošo bumbu, bet tomēr
Mumba nonāks viesas rīcībā. Jauniem spēlētājām tā ir lieliska iespēja būt daļai no lielās TTT komandas, kur treniņu procesā tomēr pieredzēja un spēlēm un ceļojumi. Jaunās ceļoja līdz Eirolīgai, redzēt, kā tas viss notiek, lai tā, ka viņām būs laiks pašām mesties lielajā basketbolā. Viņas jau to ir redzējušas un zina, kā tas būs pati. Zinu, kad ar lielām bailēm gāju pie trenera Jura Garkalna uz treniņiem pie TTT. Nu, tiešām bailes bija nenormālas, raudāju pirms un pēc treniņa, jo tā ierauk lielās pieaugšās Ināri Jākapsona un Brici un visus, kas tur priekšā. Un, kad tik noķert viņai bumbu, kad tik Anitas piespēlīt noķert, kad tik neuzsaisīt kaut ko. Tā kā tā ir ļoti, ļoti liela pieredze viņām. Un tas ļoti labi, ka viņas arī būtu šajā Eirolīgas komandā un gatavoties jau nākamajiem, nākotnes soļiem. Nu, svarīgākais, protams, ir šīm jaunietēm atskaits punkts. Tie ir U16-18-20 Eiropas čempionāti, kur viņām šī pieredze, šī pārliecība ir jāpanes. Kaspar kustība arī Mauriņai lieliska darbība groza apakšā un gūti divi punkti. Un visam noteikti arī šīm meitenēm vasarā būs iespējas sev parādīt visaugstākajā līmenī. Tāpat Vanesa Jāsa, tāpat arī Mauriņa Miķelsam, viņas būs viens no šīm jauniešu izlases līderiem. Jā, vasara tiešām ir jauniešu izlases laiks, un es domāju, ka šīm meitenēm būs jāspēlē, un arī izlases treneri no viņām gaidīs vairāk, jo viņas tomēr ir bijuši tajā lielajā basketbola iekšā, un ka tas komandai pienesums būs daudz, daudz, daudz lielāks. Tā kā es esmu ļoti, ļoti priecīgi redzēt, ka jaunās meitenes arī droši arī skatās uz grozu un arī spēlē, un bet man liekas, tas jau ir jau gan treneri, gan meiteņi, visu komandas tāds panākums, kad jaunās meitenes var doties laukumā pie, kaut vai pie plus 40, bet viņas tomēr skatās uz grozu spēlē un dara savu darbu ļoti labi. Nu, tieši tā, nebaidās uzņemties iniciatīvu izpildu metienas, tāpat Vanesa Jāsa 8 punkti pēc kārtas, nosēžot 30 minūtes uz rezervistu soļiem, kuram tas ir skaidrs, ka tas nav viegli. Šeit turpina uzņemties iniciatīvu Baltko Jiene un Vanesai Jāsai. Tomēr nebūs jāizpild 2 soļu metienu. Nu, šobrīd ir lielais jautājums, kurš tad gūs šo 100. punktu. Un liels prieks ir tas, ka visas 12 spēlētājas šodien ir atzīmējušies ar gūtajiem punktiem. Visi spēlētājs, kas ir pieteikumā, arī šovakar gūs punkts. Viss tiešām ļoti skaisti pastīties uz tablo, kur ir visi lodziņi aizpildīti. Kitī laks nebaidās mest. Mest droši saliek rociņas, kājiņas, viss kopā. Un Kitī laks ir tā, kas laikam rītdien nesīs šampanietu uz treniņu. Kitie Laksai otrais precīzais tāmetiens no 8 mēģinājumiem. 14. 11. punkts atvainojas šeit caurgainis ļoti agresīvs Baltika Jienei, kura visticamāk arī ir izpelnījusies ar vakardienas sniegumu un šīs dienas pārliecinošo sniegumu vietu All-Star pieciniekā. Nu, All-Star pieciniekā jau ir nosauktas divas spēlētājas. Vispirms tā ir Liepājā spēlējušā Rūta Veidere un tāpat arī no Kibiršķa vienības centra spēlētāji. Un tur ir precīzi pateiksim, lai nav domstarpības. Daugile Šarās Kaute ir tā, kas un vēl trīs vietas atlikušas. Nu, visticamāk, Marina Meiberī. Tāpat arī domājams, ka divas varētu būt aizs vienības spēlētājs. Laksa aiziet uz groza apakšai un gūs divas punktus. Nu, ļoti iespējams, ka Kitī Laks, jo arī viņai vakar bija ļoti rezultīva spēle. Šobrīd viņai 14. punkts. Nu, redzēsim, neskaisim notikumiem pa priekšu 120 sekundes, jeb 2 minūtes atlikušas līdz šīs fināla spēles galam. Tā arī. Jā, Kaunas komandā palikvēt 5 sekundes. Es domāju, ka Baltika Jiene pati to darīs līdz galam. Un jā, tieši tā, redzēju, palikuši 5 sekundes uzbrukumā, ka pašai jādodās līdz galam un stāsies uz sodmetienu līnijas. Šodien viņai jau ir 14 punkti, tā kā es domāju, viņai ir reāls iespējas tikt simboliskajā pieciniekā, un es viņai dotu tikai vienai tā virpuļošanas, ko viņi jau nežēlo arī šeit. Ir plus, ir mīnus 40 komandai, viņi iet, viņi gāžās, viņi jau nesaudzē un cepur no sādām spēlētājām. Nu jā, liels jautājums īstenībā, kāpēc viņi vispār laukumā šobrīd ir. Jo visticamāk, ka arī Lietuvā vēl ir izslēgšanas spēles. Lietuvā noteikti arī ir regulārais čempionāts jāizved. Tā kā tur arī noteikti būs jācīnās par pret viscīvākajiem pretiniekiem. Tas izdevies uzvarēt kausa izcīņā šogad. Tāpat tās arī šajā
apvienotajā līgā pusfinālā izcīnīt uzvaru. Un Paulis Trapani vēl nāks laukumā. Kitī Lāksa iespējas uzbrukt no tālās distances. Un Kitī Lāksa šoreiz nav precīzi. Mauriņa lieliski pacīnās un atgūst uzbrukuma iespējas Mičelsone. Caurgainā un varēs tomēr nav. Ceturtais noteikuma pārkāpums komandai nebūs jāizpild divus sodmetienus. Jā, Paulis Trapani dodās laukumā un nomainīs. Es tā domāju, neviens negrib nākt malā. Paulis Trapani sauc Zentu Beļņiku. Tā kā mazliet mazākā sastāvā spēlēm, bet es domāju, ka tagad mierīgi var variēt, izmēģināt Paulstrom un arī kā ceturto numuru, kā garo, jo, ka tad vēl, ja ne tagad šādā spēlēs, kur ir plus 40, pamēģināt cits variants, ir sevišķi, ja vēl Kauņas komanda ir ļoti maz sastāv, spēlētājs maz auguma. Paula Mauriņa pēc lielisks piespēles gūst vēl divus punktus un ir palikusi pēdējā minūte šajā fināla spēlē. 106-67, ļoti graujošs pārsvars TDT Rīga vienībai. Viss iesākās ar lielisku trešo ceturtdaļu, 39-9. Izdevās iegūt lielisko pārsvaru, nu Marina Meiberi aizdīja lielisku spēli, 31 punkts viņai. Protams, ka viņa ļoti labi saprot, ka viņai būs jādodās prom. No 16 metieniem 10 sasnieguši mērķi, 4 pārtvērtas bumbas. Tāpat tās arī 5 precīzi tāmetieni šai basketbolistai. Otra rezultīvākā spēlētāja TDT vienībā Kitī Lāksa, kurai 16 punkti gūti. Savukārt Kauņas vienībā Kazičinaita gūva 15 punktus pirmajā puslaikā, tikai 2 gūva otrajā. Un Baltkijiene gūva 16 punktus, atdevis 6 rezultīvas piespēles. Ļoti labi aizvien vēl. Kaut vai palikuši 45 sekundes, neskatoties rezultātu, abas komandas tomēr vēl cīnās. Un pilnīgi paskatoties tablo, un vēl vien liekas, ka spēle tomēr ir punkts punktā, jo neviena komanda nav neatslābusi. Jā, varbūt TTT Rīgā ir jaunās meitenes laukumā, bet tas nepadara to komandu vājāku vai stiprāku. Un šeit tiek liekam kļūdīties Kauņas aizs komandai un varēsim mierīgi izspēlēt uzbrukumu vēl gūt punktus. Vakar guvām 108, redzēsim, vai šodien sanāks gūt vairāk pret šo komandu. Vanes jāsaguva 8 punktus pēc kārtas 4. ceturtdaļas ievadā. Lāksa neizpilnda metienu, dodas tuvāk grozam. Labs caurgains Kitijai Lāksai. Nav precīzs metiens ar kreiso roku, bet ir noteikuma pārkāpums pret Kitī. Un Kitijai būs jāizpilda 2 sodmetieni. Nu, beigās Kitijai ļoti rezultīvs sniegums. Viņai 18,2 punktu vidēja šajā sezonā Douglas Baltijas basketbola līgā. Šajā sezonā rezultatīvākā spēle Kitijai Lāksai. Pirmais sodmetiens nav precīzs. Rezultatīvākā spēle ir bijusi 23 punkti. Pirmā spēle pēc atgriešanās pret Tartu vienību. Tāpat tās ir 21 punkts pret Liepāju vakar. Un redzam, ka arī čempioni krakli tiek pasniegti TDT Rīga vienībai. 7. tituls pēc kārtas. Kā ļoti sievišķīgi, kā jau Douglas Baltijas līgā, meitenes jā, jau pamazām, kas ir uz soliņa, jau sāk jau svinēt, jau piecēlušās kājās. Cerams, ka tiesneši būs ļoti saprotoši un neiedos tehnisko aizrādījumu komandai, bet es domāju, ka tas jau palikuši 13 sekundes, un meitenes var jau tiešām celties kājās, priecāties, piemērīt jaunos čempionu kreklus, ko viņas tiešām godām ir nopelnījuši šajā finālā. Un vairāk arī Lietuvas komanda neuzbruks, jau sāk jau dot viens otram 5 treneri atsveicinās un apsveicam TTT Rīgu ar čempiones titulu. Redzam arī emocijas tāds divējāds, jeb dalīts pavisam noteikti. Protams, ka tituls ir tituls, bet kopumā tas nācis diezgan vienkārši un pārliecinoši jaunajām basketbolistēm. Nedēļas laikā 2 tituli, lielisks sezonas nogrieznes viņām un visam noteikti arī komandu galvenie treneri jāapsveic ar panākumu. Ja nav izdevies varbūt Eiropas sezona, tad nu, šobrīd ir izcīnīts viens tituls, kas arī nav mazsvarīgi. Tā, un varam redzēt, Kauņas komanda ir priecīgas, ir smaids, vairs ne nogrums, visas smaida un ir apskāvieni un apsveikumi un tiešām apsveicam arī Kauņas aizs komanda ar otro vietu godam. Godam viņas to izkapāja, kā teiksim, vakar izkapāja, lai šodien šeit būtu un es domāju, parādīja to labāko, ko viņas varēja pēc grūtas spēles vakardien mums šodien parādīt. Tā kā, bet vēlreiz reklamas ekrānā ir TTT Rīga priecīgas. Treners arī ir beidzot pasmaidījis sarauktā pieru. Trīs jau būs arī pazudus, ka medaļa būs kaklā. Tā kā apsveicam visu TTT Rīgas komandu personālu ar pirmo vietu.
Nu, lieliski krekli pavisam noteikti ļoti sievišķi, kā tu minēji, Liene. Jāpiekrīt tev un arī, protams, labs brīdis. Ja kurš čempionu tituls, tas ir izcils un jāizbauda pa visiem 100%. Tomēr smagais darbs ir atmaksājies, protams, ka varbūt šoreiz tas diezgan viegli nāca, kaut gan pēc pirmām 20 minūtēm bija tikai 2 punktu pārsvars. Un cīņa ritēja punkts punktā, tad otrajā puslaikā jau pārliecinošāk darbojās TDT Rīga vienība. Atceramies, ka pēc pirmajām 20 minūtēm bija 2 punktu pārsvars atlikušās bumbās aizcvinībai, tad pēc spēles ir 12 punktu pārsvars TDT Rīga vienībai, 39 atlikušās bumbas izcīnīja TDT Rīga vienība, savukārt 27 aizta. Nu šobrīd All-Star piecinieks, ja turnīra simboliskais piecinieks tiek nosaukts. Jā, numur 5. Mūsu favorīti, ko mēs ļoti daudz izcēlām, Kazaču Naite, ir tikusi simboliskā pieciniekā. Apsveicām, tā arī mēs ar Mārtiņu redzējām un paredzējām. Un Kitija Laksa tiek simboliskajā pieciniekā. Viņu apsveic Raimonds Vējonis ar mazu simbolisku Douglas balviņu un arī mazu trofeju, ko nolika savā skapītī. Teikt, arī Marina Mayberry laikam atceļotā būs piektā spēlētāja. Tā arī notiek. Tomēr Kati Kresliņa. Ļoti interesants lēmums. Mayberry būs MVP Katei Kresliņai šovakar. 9 gūtie punkti. Nu, gribētos teikt, ka ja paskatāmies objektīvi, nu tad bija jāpiešķir balva Baltkienei pavisam noteikti par to. Par cīņas paru un vērtīgākā spēlētāja šobrīd tiek nācim redzot. Marina Mayberry, protams, tiek. Marina, jā, dabūna MVP un ir noskaidrot simboliskais piecinieks. Tātad vēl simboliskais piecinieks Liepājas tika Rūta Veidere un no viņas komandas. Tūlīt mēs jums arī pateiksim precīzi vārdu uzvārdu, lai visiem ir skaidrība, kas tad ir mūsu tas noslēdzošais simboliskais piecinieks. Nu, Lietuvas garā spēlētāji tā ir, un viņa tiešām atstāja ļoti produktīvu sniegumu, pietiekami jauna viņa vēl ir, un tā ir neviena cita kā Šarauskaite, Daugila Šarauskaite, kurai vēl viss karjera priekšā 23 gadi, 1,96 cm, augums 84 kg, iespaidīgi parametri. Un kreilīte. Kas arī nav roku. Vasarī. Kreiso kreisā roku ir grūti nosakt un neparocīgi, un viņi tiešām arī pastījos spēles ļoti labi to izmantoja. Tagad apsveicām arī viņu ar iekļūšanu simboliskajā pieciniekā. Un tagad uz mazu interviju noķertam Marina ar Raimondu. Pieslēdzamies. You did everything today. You put on some quiet show, 31 points, everything. Was it important for you to do this kind of performance, knowing it's your last game in TTT? I think it's important to just play your best every game, but my teammates are always helping me out. They're looking for me, and they spread the court so well that I can pass them or I can shoot. So credit to my coaches and my teammates for making it easy and just coming out here and trying to win. Will you stay for after party or you are leaving already? Oh yeah, I'm staying for after party for sure. I got to celebrate with my teammates. They were here with me all season. They made the transition from America to Europe easy for me, so I can't thank them enough for that. Since you are moving back to America, probably there will be some stop here in Europe, right? Yeah, I mean, hopefully. We'll see. What will take the most memorable moment from this season here in Riga? I think the most memorable moment was me coming here and everyone welcoming me with open arms, and then having a big win over UMMC, our first game, having lost and having a hard time at the beginning of the season. So it was a really great opening Europe for me. What can you say about your coach, Martin Zieberts? Yeah, he's awesome. He always gives me so much confidence, and he tries to teach me, but also trying to push me to be a better player and be a better teammate. So I couldn't have asked for a better coach for my first time in Europe. Thank you, Marin. Ļoti daudz jautājumi no Raimonda Marinai Mayberryē, un kopumā īsumā runājot, apjautājās par viņas emocijām Latvijā, par viņas spilgtākiem
mirkļiem, kas viņai piedzīvot. Viņa arī minēja šo spēli, pirmo spēli, kad viņa ieradās Latvijā pret UGMK vienību. Tāpat tās arī minēja par kopējo noskaņojumu un par to, vai viņai būs kāda pietura pa ceļam uz Ameriku. Viņa īsti nesaprata, manuprāt, jautājumu. Viņa atbildēja, ka būs Eiropā. Jā, bet domāju, kā pārcelšanās, jā, viņš bija domājis, ka viņa vēl atgriezīsies kaut kad tā, ka viņa nekur vēl nepazūtu vai Eiropas. Nu, visticamāk, ka viņa kaut kur atradīs savu vietu un noslēgs šo sezonu, bet tikmēr redzam, ka Kauņas Aistas vienības spēlētājas un treneri ļoti, ļoti apmierināti un ļoti smaidīgi. Labāk. Par to, kas notiek, tāpat tās arī apbalvošanas ceremonijā Raimunds Vējons un Giedrius Gustas vīrs, kurš pavadīja sezonu Barons rindās, izcienīja FIBA kausu un kļuva par Latvijas čempionu, šobrīd ir kļuvis par Lietuvas līgas direktoru, sieviešu līgas direktoru, un tieši tāpēc arī viņš šodien apbalvo spēlētājs. Apbalvo meitenes ar ziediem un medaļām, un tiešām tāds prieks visi priecājās, un tas ir tas fināls, kur reti redzēt, ka kāda komanda ir bez asarām. Protams, varbūt vīriešu līgā veči varbūt nerauda tik daudz kā meitenes, bet es domāju, būtu spēle kā vakar bija, man liekas, vasaras un sejas būtu bēdīgāks, bet tā kā prieks un ir tāda forša sajūta par padarītu darbu, jo arī otra komanda priecājās un svētki šeit valdā Olimpiskajā sporta centrā un ar medaļām kaklā un ziediem rokā mēs varēsim mierīgi doties svētdienas atpūtā, gatavoties jaunajai nedēļai. Jaunajai darba nedēļai arī šīm meitenēm un čempioniem vēl nebeidzās sezona, nebeidzās vēl darbs. Vēl darbs būs jāizdara vispirms vēl regulārās sezonas izskaņa un pēc tam arī attiecīgi play-off spēles, līdz ar to šis ir neliels, bet pakāpiens kaut kur uz priekšu pavisam noteikti, bet nu, vēl būs jākoncentrēs, vēl būs jāizdara treniņu procesu un jācenšās motivēt. Vispirms treneriem būs savs spēlētājs, tāpat tās rēdiem ieglītiem būs jāmotivē savs spēlētājs, izdarīt darbu līdz galam un šobrīd vēl pēdējie apbalvojumi treneriem un tad jau arī šampanietis varēs iet gaisā. Lielā trofejas pasniegšana, ko noteikti TTT Rīga būs izmēģinājusi, ir jau bijusi pieredze, tagad redzēsim, kādu šovu mums šodien rādīs. Es zinu, ka katrai komandai ir savi tie vēzieni, kritieni, kuri klec gaisā, kuri krīt, tagad redzēsim, ko mums ir sagatavojis TTT Rīga pie lielā kausa saņemšanas. Tas ir tikai tuliņ, jau Raimunds Vējons ņem to rokās un sniegs čempionu komandai. Komandas kapteina Aija Klokocka tiks pirmā pie šī kausa un pēc tam arī attiecīgi visas pārējās spēlētājas varēs aptaustīt, varēs pagaršot un nobaudīt kausu. Tāpat tās arī šobrīd redzam rituālu no vienas rokas uz otru. Arī mazais aizdēliņš Kārlīts pievienojās rituālam. Jā, rokas uz augšu un svinīgā. Arī, protams, pareizā mūzika ir un viss kā vajag ir šobrīd Olimpiskajā sporta centrā neapskaužot arī zāles uzkopējs, kam šis viss būs jātīra, bet, nu, protams, ka 7. Gadu pēc kārtas izcīņa čempionu titulu līgas nedaudz pamainījies nosaukums, bet čempioni jau kuro gadu pēc kārtas ir TTT Rīga. Paliek tie paši. Bet ir jāredz šie svētu spēlētājām, jo darbs jau tiek izdarīts katru dienu, smagi treniņi un ir šie, kad ir zelta gabaliņi, man liek, bērni ir vēl laimīgāki un tikpat laimīgi, cik meitenes. Un tāpēc jau mīlam mēs vēl basketbolu, kad galu galā, lai ir uzvarētājs vai zaudētājs, tie svētki tomēr ir jāredz. Ja mēs paši neradīsim šo svētkus un meitenes neapbalvosim ar foršām emocijām un efektiem, tad jau kāpēc tam mēs tur cīnamies un skrienam katru dienu tajā laukumā? Zelta vārda no tevis, Liene. Tiešām tikai tad, kad tu esi tajā brīdī un tikai tad, kad tu nāc un celies un ziedo savu ķermenu veselību visam tam, tikai tad tu to saproti, kāds ir tie darba augi. Redzam čempionis mūsu ekrānos un arī lielisks fona attēls. Arī amerikānietis priecīgs, protams, ka viņas arī grib uzvarēt un arī, protams, ka jaunais Latvijas basketbola savienības prezidents ir klāt uz kopējo kopbildi, bet mums vēl viena intervija pavisam noteikti ir priekšā. Redzēsim, ko mūsu kolēģis Raimunds izvēlēsies aprunāties. Acīmredzot, Kitī Laksa būs tā, kas dosies aprunāties ar mūsu kolēģi. Kitijai Laksai šovakar 17 gūtie punkti, 3 atlēkošās bumbas, 2 rezultatīvas piespēles. Un precīzi 2 tālmetieni no 9 mēģinājumiem.
Un šobrīd. Paldies tev, Liene, paldies, ka klausījāties arī mūsu un novēlu visiem turpināt attīstīties un turpināt dzīvot un vēl paldies, ka vēlreiz skatījāties. Jā, paldies tev, Mārtiņ, un vārds Raimondam un visiem jauks svētdienas vakar. Atā! Visu labu! Čempionu parādi ir beigusies, izbaudījāt nedaudz? Protams, ka izbaudījām, vienmēr jau visi kā tituli ir patīkami un varbūt tas nebija mūsu sezonas mērķis, bet, nu nevis mērķis, bet galvenais čempionāts, bet vienmēr ir patīkami gūt uzvaras un medaļu kaklā. Par spēlu vēl nedaudz parunāsim, bet viesa skaidrība. Tu, kā spēlētāji, kura guva šo 100. punktu, kas tev būs jādara, jo Liena Jansone spēles laikā? Šampas man Jānes. Šodien, man liekas, būs daudz šampas kādām te Jānes, bet nu, cerams, ka privātajā netiksim. Spēles sākums diezgan smagnais, bet otrajā puslaikā ieslēdzāt jau TTT savu pārnesumu. Tas ir jūsu raksturojušais elements vai tomēr paši gribējāt jau ātrāk to darīt? Protams, vajadzēt to agresivitāti pamosties tā teikt laicīgāk un jau sākt ar pirmajām minūtēm. Bet, nu, vismaz bija interesanta spēle, man liekas, pirmajā puslaikā bišķiņ kaut kāda intriga un tas jau arī vismaz interesanti arī skatītājiem. Nu. Kā to pašai savu mērķi bija, jo pirmajā puslaikā grozs, lai arī, zin kā, te ir spēlēts visu sezonu, tomēr šogad laikam nebijāt tuvās attiecībās. Jā, šodien kaut kā neskrit man metieni, bet komandas vienas labi nospēlēja, kopā nospēlēm tīri ok, vienmēr var labāk, vienmēr var gribēt labāk, tur vajadzētu filmēt šobrīd. Es ļoti atvainojos. Bet izskārtībā kā uzvar palika uzvar tomēr. Baltijas līgā tur minēja nav viens no, ir tiksā, viens no sezonas mērķiem, bet nav pats galvenais. Šis Eirolīgas varbūt pēdējais nogriezis nebija tāds, kā gaidījāt. Cik varbūt bija pašām negaidīt tas, ka FIBA vēl pieņēma šādu lēmumu? Nu, godīgi sakot, tā bija liela vilšanās, jo tomēr tie bija veselības draudi, kuriem mēs atteicāmies ceļot, iet uz braukt uz pēdējo šo Eirolīgas regulārā sezonas spēli. Un, man liekas, tas bija pavisam pamatot, ka tā, šādu lēmumu FIBA pieņēma, tas ir. Nu, sāpīgi, ka tā, bet nu, jādzīvo tālāk. Dermiņš vēl nav paveikts sezonas kontekstā. Vēl Latvijas līgā nākamnedēļ jau sāksies pēdējais aplis un tad jau Final Four. Kā tagad gatavoties tam pēc Eirolīgas? Šī varbūt nelielā atsēdiena. Domāju, ka noteikti nedaudz iedos treneris atpūt, bet turpināsim gatavoties. Jo, nu, kāds spēlētā jau grib individuāli progresēt un katru spēli mēs gatavosimies, lai uzvarētu, lai arī kur mēs spēlētu, kādā līmenī un kādā līgā mēs spēlētu. Kā tu vispār pats šodien jūties un šajā sezonas brīdī, jo sezonas sākums daudz gaidīt, ka tu atgriezīsies ātrāk, tad tas datums tika pārliks, līdz beidzot devies laukumā. Ir bijuši kāpumi, bijuši kritumi, ir grūti īstenībā bijis, ne tikai pagājušais gads, kad tieši ar pašu traumu bija nācies saskarties arī tagad, kad esmu it kā atgriezusies, bet ne līdz galam. Un paldies ģimenei vecākiem visiem, kas man ir atbalstījuši šajā visā posmā un ir patīkami atgriezties uz laukumu un vēl joprojām strādāju, lai varētu. Man eju, ka klakotskā iz muguras jau rāda, ka tev jāiet, ir šans. Pietiek, jā. Ir pietiek. Man sveiciens Ivaram, par cik mēs vārdienas tagad tā sveicam. Varbūt pateiks, kuram, es jau zinu, par kur Ivaram. Ivaram Ikstena mums sveiciens vārdienā, jo esam pieraduši, ka televīzijā basketbola pārraidēs mēs sveicam vārdienas. Izsū. Paldies jums. Paldies, Karīt. Līdz ar to beidzamē translāciju šeit no Omskā centru. Uz Excellence Notes TTT ir izcīnījis Baltijas līgas tituls finālā pārspējot Kauņas komandu. Šobrīd šeit emocijas vēl rīta, bet mēs translāciju diemžēl beidzam un tiekamies kādā no nākamajām pārraidēm. Tad šobrīd viss. Visu labu!